Ir streams? Jā, viss ir redzēts. Mēs esam dzīvā, jā? Es pat nevaru pateikt 3, 2, 1, lai jau reāli būtu. Pagaidz tomēr pateikšu 3, 2. Kas tad? Ok, čau visiem, esam pēc ļoti ilga laika. Manuprāt, mēnesis ir pagājis, bet nu, mēs esam apkārt dzīvā. Man ļoti liels prieks redzēt visus, kas tagad pieslēgsies paskatīties. Šodien būs ļoti interesanta saruna. Jā, šodien ar manību kopā ir neviens cits kā Roberts. Šodien ir divi Roberti. Čau, Robi. Čau. Kas tad? Man liekas, ka Roberts ir gaismā iekāpis. Paskaties, tu var redzēt, cik tu gaišs esi. Jā. Septītā čā. Un jā, šodien mēs parunāsim. Roberts tūlītās sevi iepazīstinās, kas viņš tāds ir, bet mēs vienmēr prasam viesiem lietas, lai viņi pastāst tādas mazliet nelegālākas štēles, un es domāju, ka mums šodien ir īstais viesis. Tā kā ir pieprasījums, ir piedāvājums, draugu mīļa. Ok, pirmais īstumā man ir ļoti liels prieks, ka šodien ir 9. maijs, un nav pilns internets ar šitiem te super Delfa tiešraidēm no uzvaras pieminekļa, kur viss vienās braukājas, jo par viss cits gads ir bijis bagais bardaks un rītīgi skaļtas viss. Šogad kaut kā ir diezgan mierīgs viss ir sanāks. Viss skatās stream. Viss tagad skatās stream, bet jā, kāds vispār tavs viedoklis par šito 9. maiju? Man liekas, nu, mēs dzīvojam jau kurā gadā, 2019. Jā. Un kad bija tā īstā uzvaras diena? 43. Vai kurā gadā? Es 43. gads arī tūsniešu. Varbūt. Labi. Nu, kad laiks ir pagājis. Laiks ir pagājis. Tur, nu, mēs varam svinēt arī kaut kādu uzvaras dienu, kas bija, es nezinu, pirms 2000 gadu. Tā mēs varam svinēt katru dienu, nu, reāli. Ar to neliekās, ka Latgalītāji pirms 9. maija visi izpērktās brošūras, jo lielākā, nu, to, ja tu pareiķini tos gadus, tas ir bijis, nu, diezgan sen. Liela daļa no viņiem jau vairs nav dzīve. Un tad tie viņi pēcnācēji, tā kā, sapērkās vai paņem izrauj no skapītās brošūras saliek un brauc ar Mersi, ķipa, ar uzrakstu, ķipa, uz Berlīnu, kas man vispār liekas nonsens. Kā var ar Mersi, es uzrakstīs tur salīdz zvaigznes un izkārēs ārā, uzvara, un ar vācu mašīnu, ķipa, rakst, ka brauc uz Berlīnu. Ok, nu labi, baigi nerausim pat tajā iekšā. Bet pirmkārt, man ļoti liels prieks tev redzēt, jo mēs neesam baigi sen tikušies, kā, jā. Nu, rītīgi sen, man liekas. Es tev neatceros pēdējo reizi, kad es būtu tev saticis. Gads varbūt. Man liekas pat vairāk. Nu tā, intensīva noteikti ļoti sen. Varbūt kādā veikalā kaut kas neskaidās, bet varbūt var pāris teikumos tā kā izstāstīt, kas tu tāds esi? Es esmu Roberts. Jā. Cilvēks. Nu? Es nezinu, kas es esmu. Tas, kas citi nav, visticamā. Nu, davai, rauj vaļā. Trīs teikumos izstāsti, ko tu dari šobrīd. Šobrīd? Jā. Mēģini izprast dzīvi savādākos veidos, nekā cits cilvēki viņi varētu izprast. Nu labi, kāds noteikti izprast dzīvi? Ko tu dari? Es esmu bišķīti iestrēdzis iekšā ezotērikā. Ir tādi štāli. Kas ir pastāst? Tad tu vari pačkot, kas ir ezotērika. Ezotērika ir basically meditācija, čakras, auras, ko tas tam līdzīgs lietas. Ok. Astrālā pasaulē tas nav kaut kas tā kā... Arī, jeb. Ok. Pagaidi, man pilnīgi izsit, jo es laikam... Pagaidi, mums ir skaņi. Jā, pagaidi, mums ir skaņi, jā. Viss normāli, jā? Pagaidi, jūs... Rip skaņi uzrakstīja reālīs. Neviens negrib zināt kosmosa noslēpumus. Kā tu līdz tam nonāci? Vispār tam, ka tev realitāte sāk bišķiņ apnikt tev tā kā ikdienu, viss neatrada sevi šajā pasaulē? Vai? Man drīzāk no bērna dienas ir bijis mazliet savādāks skats uz visu. Un teiksim tā, es satiku pāris cilvēkus, kas man pateica diezgan stipras līnijas,
par dzīvi. Kā viņi iet? Līnijas. Tad, nu jā, nu, vienkārši tev noliek teiks, un tev vienkārši tas teikums iesprūst galvā iekšā. Un tad tu sāc domāt, un tad tu sāc saprast bez mazāk, ka nu, varbūt šis tu dzīvo nu, matriksā, nu sistēmā. nu vienkārši kaut kas neliekas kopā. Es jau turos nu, šajā pasaulē, tāpēc es esmu tikai tāds čels, kas no augšas skatās lejā. Vai no lejas uz augšu skatos un pēti, ko tu tur tagad dari. Es kaut kur citur vecīt. Jo man tev jāapstāsti. Es domāju, daudz noteikti arī nevar iebraukt iekšā. Jā. Es domāju, mums podcasts rītīgi ievelktos, ja tu veidināt rītīgi sīki to visu izstāstīt. Nā, to nevajag. Tas rēt, kuram interesē. Tiem, kuriem interesē, tie zin, es visu kārtību. Pagas sanāk, kad... bet tu, man liekas, es arī tāds sazars tev teoriju piekritēsi, ne? Daļai. Cik daļai? Es nezinu, es redzēju, piemēram, tikko valsts prezidenta apsardzes mašīnu pie kino balvas, so viņš skatās, kurš skatās atriebējis. No. No, bet nebija paziņots, kāpēc viņš brauc uz Liepāju skatīties. Klausies, tu tici tam, kad ir kaut kas, kas mums vēro no malas? Tu domā... Es domāju, nu ne Dievs, ja? Ja tu saki, ka Dievam netici, vai ne? Citiem tas ir Dievs, bet kas tas ir tev, kā tev liekas? Kas tas ir, man liekas, man personīgi liekas mazliet naivu domāt, ka mēs esam ķipa tie rītīgie, nu, vienīgie visā visumā un tā tālāk. Man liekas, tā nav. Nu, tas ir mans uzskats. Tas ir, piemēram, es īsāk, lai saprast, kāds mans viedoklis ir uz skatu kā pasauli, kad cilvēkiem runā par Dievu, tad es varētu pateikt, nu, pieņemsim, es saku, ka Dievs ir bites. Bites? Ah, jā. Okay. Nu, jā. Okay. Ja mēs, piemēram, nogalinam bites, kas notiek, nu, apotekšņošana nebūs, jā. Auga reāli nomirs, nebūs skabeklis, un mēs visi aizējam līdz ar bitēm. So, nu, bites sanāk daļa, Dievs. Nē. Okay. Vai, nu tam līdzīgi, ka tu vai, skaties, vai, ja mēs zīvis visus nogalinās, mums nebūs tipā zīvis, ko ēst visam, tā tu domā? Vai mums neviens nedzīvo? Tā, ekosistēma, jā. Visi jau kopā dzīvot, okay. jā. Visi jau ir elementos. Ok. Koks mēs arī nu, nocētam, ieliekam, pakurinam, zabis silts. nu labi, klausies, kā tev liekas, Nu, man tā teorija tā ir manējā, kad ir, sen jau ir kaut kādam citu manētiešiem vai NLO, kaut kas ir bijis kontakts ar ārsta noteikto zvaniņu, viņi man arī tikko zvanīja. Jā, viņi sen jau ir bijis kontakts ar cilvēkiem, jau sen. Tās nav bītis, es domāju, ka tas ir kaut kas cits. Bet tas viss tiek slē. Jā, bet ir bijis, nu tā kā, bet nevienam to nesaka, ne? Un kā tev liekas, kas, nu tā kā viņiem, kā viņi skatās uz to, nu viņi ieraug to mūsu cilvēks, ja? Viņi ļoti advencēti pieņemsim, jā, un viņi redz cilvēks. Kā tev liekas, ko viņi, kas ir pirmais, kas viņiem liekas, kas ir riktīgi fucked up? Ego. Kas? Ego. Ego? Cilvēki egoisms? Pār visām klimata čakarēšanām un visām, tas varētu viss īsmā tajā cēlo, būt, tas visā. Tagad tu nonāks tajā, tad tev būs tāds viens, uz ko tu varētu tu sēdies. Tu esi divi. Egoists, jā, tāpēc tu esi tur, kur tu esi. Tā no, mēram kaut kā tā. Es mazliet izraujot no tēmas par atnācējiem, es gribu pateikt. Paldies visiem, kas pieslēgušies litri, jo, protams, strādā tiem, kas grib zināt, kas ir litri. Tā ir tāds, es nezinu, kas ir literis, skatru man. Tā ir tāda spēle čatā. Mums ir cilvēki, var rakstīt komentārus. Un rakstot komentārus, viņi krāja litrus. Vienīgais nostījums ir jau, nu, ir pa 15 minūtēm tev jāiemlēš viens komentārs, lai viņš skaita. Tu nevar tikai skatīties, tev ir arī kaut kas jāiemāt iekšā. Ne? Copy tev... paste arī nestrādā. Es domāju, copy paste kaut kas varētu strādāt. Un tad, principā, tev krājās tie litri. Un rezultātā tu... beigās nokļūst tā kā viens no tiem, kas cīnīsies par balvām. Nu, mēs tā kā tos top izlozēsim un sezonas beigās tā kā iedosim viņiem balvas no Pura Baltics. Tā kā, nu, tas ir tāds challenge viņiem. Tas ir litra balvas? Tas ir litra balvas, jā. Varbūt mēs varam pateikt, kas ir pirmajā vietā šobrīd litros.
Līdz mēs varam pateikt mums šobrīd, kas mūs, jo mums ir bijuši, mums bija pāris gaming tiešraides, un mums bija, bija pāris. Skatījos, kā jūs kāpājāt PUBG. PUBG, jā. Es 10 minūtes pats jūs izslēdzāt. Kāpēc? Man... Kas tad ir pirmajā vietā? Dairis Paiglītis pirmajā vietā, jā? Un otrajā? Sticky Productions. Sticky Productions. Sticky. Nu jā, nu mēs mazliet podcastojām, un tad mēs... tad man gribējās izdzēst PUBG ārā vispār no savu kompi ir nopietni. Es... Tu man prasi, kāpēc es beidzu skatīties? Jo man vienkārši rītīgais, nu, jā. Es tāpēc nespēlēju vispār to spēlē. Vispār. Bet tu, man liekas, šī šo to spēlē, un ne? Jā. Ko tu spēlē? Litra balta taču, ne, bet kuņas. Kuļi. World of Warships. Jā. World of Warships. Man liekas, baigi sen jau blieziņas, jā. Ne? Kod 4. Gadu. Jā. Ar pauzēm. Ir baigi mainījies kaut kas tur tajā visā. Diezgan. Jā. Ja, nu, ja pastāsts, tad pilnīgi cita spēle. Es nevaru spēlēt citas spēles, tāpēc, kad es paspēlēju, man ir tāds, nu, kad tur trūkst kaut kas ar tiem visām. Kuģis visām. Trūkst. Kuģis spēlē PUBG un ir tāds, fuck, kur ir kuģis? Nē, PUBG, tas ir tāds vispār, es redzēju PUBG jau, tagad viņš tikko uzradās kuģi streamer, viņi spēlē. Un es atceros, mēs ar braču skatījāmies, mums bija kaut kāds viens streamers, tik tur iet tur salas čaļas, jā, davai mēs savācam gear, tur viss tur līdz būs, zini, nu, tagad tāda kumina, tagad pilnīgi dubstepā drops bildojās, mums ar braču tāds, nu jā, nu davai viņi ies kaut kur tu līdz būs, mē, divi čaļi iet uz kaut kādu mīnu, vai es kaut ko uzkāpu, karoču, visi dead. PUBG nav mīns. Nu, es nezinu, vai nošāvu viņus vai kaut kādu granātu, tur iemet, jā, varbūt kaut kur, nu, riktīgo trapu, karoču, čaļu parāvu. Mums mēs 10 minūtes vienkārši skatāmies šitā, no jā, un savāds gieru, riktīgi gierojās, tulī būs taisiens vienkārši. Nē, bet man liekas, PUBG ir viena no tām spēlēm, kur ir interesanti paskatīties arī streamā, tāpēc, ka tur ir tā attīstība, kā līdz kuram te, jā. Jo, tu, teiksim, tas pats DayZ simulators arī kā interesanti, bet tur baigi ilgi tur skatīties, nekas nenotiks, tad tur vismaz zini, tev ir tas laiks, un nu, tādā ziņā tur paskatīties. Bet, Nāru spēle. Nu, kas ten? Nāru spēle. DayZ? Nē, PUBG. PUBG? Nē, es netiek, ka viņi baigā nevar spēlēt. Es neesmu. DayZ ir daudz lielāka nevar spēlēt. Zini, kas ir DayZ? Jā. Tas simulators izdzīvošanas, ne? O tur gan tu var rītīgi... Es tur, ja godīgi, es tādu experience, kādu DayZ, es nevienā spēlē... Nu, es viņus spēlēju tur gadus četrus apakaļ, jā? Tur bija vienu brīdi viņi spēlēja. Draugs ieteica, ja pamēģi. Nē, jā, un tu pamēģi. Vau, Jānis Jankevičs, starp citu, kādu izskatās. Jā, viņš man ieteica, viņš man... Mēs braucām mašīnā, viņš man stāsta tā kā, nu, par to spēli, ka tur tev jēd, un ne, tev jāizdzīvo, jāstaigā pa mājām, jāmeklē tur drēbes, viss tev jāizdzīvo, un tad vienmēr būs tas tajā spēlē. Pats interesantākais ir tas, ka tu 3 stundas skraidi pa tām pilsētām, pa mežiem, un vispārējo mēģini izdzīvot, un tad vienā brīdī tev pēkšņi parādās cits cilvēks. Nu, kaut kāds arī īstais, nu, tā kā īsts cilvēks. Un tajā brīdī tu nezini, ko darīt, tāpēc, kad, nu, viens puses būtu forši viņi iet uzsē, tā kā kopā kaut ko padarīt, tur uz, nezinu, iet medīt vai cilvēks vai zvērs vai vienalga kaut ko darīt, jā. Bet no otras puses varbūt viņam nav tā paika, viņš redz, ka tev baigi smukā šauteni ir un tā tālāk, un viņš gribēs to šauteni. Nē, viņš davai patis. Un tās tā interakcija, man liekas, tā ir pati interesantākā, tāpēc, tu nekā tas pēc iespējas ilgāk izdzīvo, ne? Kas ten? Atkal? A, kāpēc? Kāpēc tās skaņa nebija? Prienās kaut ko baigi pērās šodien. Sorry visiem, kad nedzirdējāt šo te, jo es ļoti centos izskaidrot par te zīt. Visiem vienkārši izslēdz ārā. Es nezinu, cik daudz jūs dzirdējāt, varētu ātrā. Jā, būs laika, okei. Labi, pagaidu, davai, Džeka, līdz kuram jums sika?
Da, es, kur man jāsāk, jo es varu pa pēdējo mīnu. Nu jā, nu ir tas cilvēks. Renā nedara tā vairāk lūdzu, labi? Vat bija tas, ir tas cilvēks, jo nezinu, kurā brīdī viņš gribēs to tavu smuko šauteni un tā tālāk un iešaut tajā mugurā un savākt tās tavas mājas. Tā kā uz ielas. Jo, ja tev nošauta, tu esi vienkārši frečīts, atkal tev viss spēle jāsāk no jā, un tu esi pilnīgi kaut kur. Principā tā kilometrāža ir nenormālākā, tu var aizsvērt tā, no teienas līdz Pāvilostai un apakaļ, man ir šausmīgi milzīgi tā karti. Un līdz to tu kaut kur esi izmest cārā un viss sāc no jauna, tāpēc tev negribās to piedzīvot. Un tad ir tā, ļoti daudz vispār nevienam neuzticās, vienkārši pīļī nos, bet nu, man personīgi likās baigi forši iepazīkot jaunas cilvēks. Un pats interesantākais, ka tieši tajā spēlē baigi daudz dīvainīši tā kā, parāda savu to īsto... īsto, tā kā, savu īsto ēst, tāpēc, kad viņi zina, ka viņi tur var būt dajieb kasi, viņi var spīdzināt cilvēkus un tā tālāk, un tad viņi, ot, liks tev kleitu uzvilkt, teiksim, vai sasalies rokdzelžos un viss pārējais, tā kā viņi izpaujās. Sezāni, jā, es zinu, kas ir Franky on PC, viņš ir, man liekas, viens no unikālākajiem gameru video taisītājiem, tas viņa kontents, ko viņa taisa, es baigi neieslikšu tajā, bet tas, kā ar kādu viņš izdoma visam piegāja galāt, tas ir, nu, nav runa par skillu vai kaut ko, bet viņš tiešām ļoti labi story, nu, tā kā stāsts, principā filmu taisīja spēlē, ļoti interesanti. Nu, tāpēc, ka tagad jau tais filmas pēc spēlēm, mēs jau esam tajā jā, laikmetā. Jā, mēs esam tajā laikmetā, kad cilvēki skatās, kā citi spēlē datorspēles. Kādreiz, jā. Es atceros 5 gadus apakaļ, es biju, labi, ka 5, ne, 10 gadus apakaļ, bija tas datorsalon era, atceries bija kādreiz, datorsalon bija sākumā PlayStation era, nu, nebija vēl visiem tās konsoles mājās vai kompi, un tad bija tā era, bija datorsalona era, nu, tā kā izgāja caur tam visam. Jā, bija arī žiletona era, like PlayStation era. Nu, PlayStation, bet žiletona, man liekas, ka nē. Nu, tā, ka tu aizēji samaksā un kapā žiletona, nē. PlayStation? Žiletona. PlayStation, jā, pirmais bija PlayStation, pirmais. Sam tikai datori atnāca kaut kādā 2000. Gads. Jā, un Liepājā, es nezinu, cik te skatās no Liepājas, bet Liepājā bija tā daļa gan, datorsalons tīkls, Quakes bija, vēl, nu, bija diezgan vietas, un mēs visu laiku kapājām, jās, nu, bija, nu, tas bija laiks, kad CS, Red Alerts, kas vēl, es pat neatceros vairāk īstenībā, bet... Mēs uz gaming topic. Visi streameri savāksies pie mums, skatīsies, kā mēs apspriežam spēli. Jā, kaut kā tā iekrīt. Bet tu atceries to laiku, ka tu staigāji pēc datorsalonēm vispār? Ir, mēs tagad aiziet, ja pat tev divī cenolēku pa divām stundām. Viens lats bija laikam viena stunda. Es pat neatceros lats. Jums kā viņi grindoja piķi tajā laikā? O, jā, nenormāli. Nenormāli, tas bija riktīgā zelta ādera. Un pēc tam tas visiem ir... Bet kāpēc es to teicu? Tāpēc, ka tajā laikā bija, tu cipas, bija Aļgan, kas bija diezgan normāls datorsalons, viņai ieeja sēdi, malts, un tad vienmēr ir nereāli daudz krievu tur arī, tā ka nenormāli daudz, un viņi tev visu laiku aizgūt, doj frog, doj pagaņēt, ja? Un tas bija tik kaitinoši, un, bet viņi skatījās, nu kā tu spēlē, un tad uz pirkstiem skatījās. Nu, bet vienkārši tagad ir, nu, labi, ne tā skatās, bet tev... Tā nu, radās Twitch. Twitch tā radās, jā. Tad viens no viņiem izdomāja... Jā. Un tā radās Twitch, jā. Un tagad tas... Es nevaru iedomāties kaut laiku apakaļ, kad cilvēki varēja... iedomāties, ka mēs skatīsimies YouTube'ā kā cits spēlē datorspēles. Nu, tā jā. Kā tā. Tagad tas ir baigi normāli, man liekas. Ne? Tas ir mazliet dīvaini, ja tā padomāju. Bet nu, te nu mēs esam. Un kas notiek čatā? Kā jums te iet? Kas jums jauns noticis par šo laiku? Paldies visiem, kas pieslēgšies saspiežam laiku. Palīdzat šitam streamam pakāpt augšā mazliet. Tā kā nospiežot. Nu jā, bija arī Mirts laika, ko Mīns rakstīja. Jā, bija arī Mirts laiks. Un Mirts laikā... Zini, Mirts, atceries? Mums vesela communities minimāli. Milzīgs communities mums bija tajā laikā, Mircā. Es nebiju tā. Mirts bija pirms vēl, pirms Skype'a, pirms
Tā bija vesela pasaule kaut kā. Tā bija vesela, bija, nu, 188 vai čats jau arī balstījās uz šito tē Mircu, nu, tā kā. Mēs tad, es ļoti daudz... Čatu pietikt varēja, iet čatā? Jā, ķīp tev... Bet es ļoti labi, cilvēkiem. Daudz ļoti foršs draugs tajā laikā dabūju, un ritīgi tē ir tā radās tajā laikā. Tā bija tā ēra, kur tas bija, viņš varēja tur eksistēt, viņš bija tā kā vajadzīgs tas posms, un piemēram tagad padomā, nu kur mēs esam tagad, tev tagad uzrakst kaut, nu teiksim, kādreiz tu iegāji čatā, tur vienkārši randu cilvēks sarakstījās, tur čau čau kā iet, kaut kādu conversation tipu uztaisīja. A tagad, piemēram, iedomājies, eidu Facebookā, daug kaut kāds, nezinām, cilvēks vienkārši uzrakst, ev, čau, kā iet, tu tāds, blok. tas čiepām vairāk, es zinu, mazajām rakst šitās šito tā. Kāds satīsties ir. Nu, paga, bet iedomājies, kā bija vēl kādreiz, bija vēl kādreiz, jāuzpars, kā viņam iet, nu labi. Mēs aizējām līdz viņam reāli fiziski un pasakām, kā iet, un viņš saka, Vai arī vēstu sūtīju uzrakstīt? Jā, jā, ir man vēstu laiks vispār. Šitā līme bija šķīt līme. Bet bija arī, nu, parastie telefoni, taču viss notikās arī. Tie griežamiem. Griežamiem, jā, jā. Es atceros, es zvanīju kādreiz. Kam tu zvanīji? Nezinu, es no vecmāmas mājā zvanīju mammai, man liekas. Tāpēc, yeah. kad es varēju zvanīt, tāpēc, ka bija pa vēl. A tev nelikā, zini, ka Skype parādījās, jūs nedarījāt tā, ka mēs zvanījām ar, nu, tā kā nejaušiem cilvēkiem. Vienkārši tāpēc, ka varēja visiem piezvanīt, tas bija pa vēl. Mēs vienkārši meklējām kaut kādus ierakstījām Jānis, tipu Sērčā vai Kristīne, tad visām Kristīnām pēc kāds zvanījām, un tad tur pacēla kaut kādu tur septiņu bērnu māti un bļaustījās uz mums, ko mēs darām un tā tālāk. Mēs meklējām tavu akontu Skype'ā, to mēs darām. Ko septiņu bērnu māti dara Skype'ā? Films un mani boksiņu rakstis pazīst Jāņa Jankēvica un es eju uz viņu pulciņu Olimpiskajā centrā. Uzlenu, tad es esmu... Viņš vēl joprojām lēkā rotē un... Jā, nu viņš cenšās sev saglabāt formā. Mēs jau septiņas gadus gribam viņam uztaisīt triku video. Nu, viņš ir parkūrists, tiem, kas nezinu, un mēs viņam gribam kārtīgi parkūru video uztaisīt. Tu zini, jā, protams. Un... Mēs viņu nogāzām. Nē, viņš pats nolic. Kur? Nos no kufas. Nu, ā, jā. Atceries, kur ir? Jā, viņš, nu, tas bija diezgan liels augstums. Tas video, jā. Jā, tas bija diezgan liels augstums, no kā viņš nolic. Mēs jau mēs bijis, tajā pašā dienā, tu viņu tajā pat dienā nofilmēji. Man bija bailes, ka viņš nenositās, bet viņš teica, es nolikšu. Un tur tāds, nu, diezgan augsts. Cik bija 2, 3, 3,5, 4 metri? Diezgan lēciena. Priekš lēciena, ka viņš var visu kūleni izmet, man liekas, ka diezgan ok. Jā, tas bija nice. Tas ir Jānis Jankevicis, jā. Bet jeb kapacīns viņa YouTube, viņa vidīgs var pameklēt, kur viņš triks taisa no Latvijas čels. Jā. Uzņēmēt uz tiem sludinājumiem. Es zanīju uz kādiem random sludinājumiem. Īsumā, kas ir, mēs ar online turēs, kad bija streamā, mēs zanījām šitiem tē visneglītāko mašīnu īpašniekiem. Un piesējāmies par to, kas LA notiek, kāpēc es varu nopirkāt tādu mašīnu. Un, bet tas ir tāds, es domāju, mēs šobrīd to nedarīsim. Tas ir tāds Roland prikols. Mums jāgaida, kad viņš būs apakaļ studijā, lai viņš varētu piezinīt, es esam. Tā ir viņa niša, tas viņa stream laiks. Zvanis, tā ir tava balss fonā pēdējā pīlīta pēdējā epizodā. Es vecīgi nesapratu, ko domāju ar pīlīti. Nē, tā nebūs man arī vecīgi. Būs interesanti paklausīties, par ko tu runā, bet tas nebūs es. Ko viņi nospieduši? Nopietni, jā? Wow. Kāds no viņu reņšiks teica, kāds spiedis laiku, lai es tur tiktu kaut kādā streamā, jā? Jā, nu ne streamā, bet viņi ierakstā. Jā, baigi forši, mans liels pagodinājums, ka kāds kaut ko ir spiedis, tā kā respekt skatītājiem. Jā. Ok, ir tāds. Forši un 53 saspieduši vēl ir. Baigi labi. Viss cieņi, paldies latviešiem par atbalstu, un jā, protams, ja mums kaut kur uzaicinās, mēs no arī papļāpāsim. Par piedzīvojumu Vācijā, nu ir pa Vācijas piedzīvojumu, man liekas, mēs veselu Vācijas podcastu taisīsim, kur būs vairāk tieši
Alus būs, kur Renārs pabazarēs mazliet. Varbūt, nezinu, kā sanāks. Nē, arī īsumā pateikt, kas notika. Nu, īsumā bija tā, ka... Es pie maz zinu, to es pirmo reizi savā dzīvē nokļūt tādā situācijā, ka man likās, ka ir čau. Nu, kad es biju diezgan attīstītā, manuprāt, Eiropas valstī, kas ir Vācija, man liekas, ka tāds melnais, kā tur aizgāja, ka nu, tā nevar nekur būt. Un šobrīd mēs taisam par to filmu. Būs ļoti laba filma. Es domāju, ka mēs viņu arī kinoteātros parādīsim. Bet ideja ir tāda, ka mēs braucām ar 250 sporta mašīnām, dažādu klašu mašīnām, sākot no tādām mazākas vērtības mašīnām līdz ļoti... Nu, mazāk, Lambo? Man liekas, dārgākā mašīna mums tur maksāja 350 tūkstoši. Okay. Nu, tas bija Diablo, man liekas, kas arī visur parādās. Bet nu sanāca tā, ka jau nobraucot no prāmi, šķērsojot no Norvēģijas aizbraucot līdz Vācijai, ar prāmi no rīta sapratām, ka ir riktīgā dirsā, jo Vācijas policijai šausmīgi nepatīk ķūnētas mašīnas, viņiem ļoti rievjās ir... Stok bijām dabalīgi viņiem ļoti, tev būs jābūt stok, viņiem ļoti rievjās, kad ir... Nu jā, viņam ļoti riebjās, ka ir kaut kādas modifikācijas uztaisītas. Viņam ļoti riebjās stikeri virsū uz mašīnām. Un vēl vairāk riebjās ir daudz vienādi stikeri. Nu, čipa, kad ir klanveidīgie, jā, uz teļiem brauc. Kaut kādas grupas vai kaut kādas. Tad, respektīvi, ar Staļinu bildi tu esi drošāk Vācijā nekā ar tādām mašīnām. Nu, ja visiem būtu Staļinu bildes virsū, tad arī, man liekas, kaut kas tur nebūtu riktīgi līdz galvā. Bet kādā ziņā tas viss aizgāja, nu, tas prāms un viss tas bija okay, vēl building rinda bija un nelaida mašīnas ārā, bet nu, tur kaut kā lēnām jau iekavējot baigi, tas viss pasākums aizgāja. Un viņi arī katru mašīnu čekoja, kaut kādas pāris supers un kas netika tālāk, dēļ kaut kādām modifikācijām, kas nepatika, tur citiem nepatika, ka tur riepas uz ārā daudz. Un, citam vispār kaut kāds bullshit bija par vienkārši gaisa filtrs, viss bija riktīgi stokā viņam. Viņam bija koniskais gaisa filtrs un pateica, ka nē, šitā tad neiebrauks Vācijā. What? Pilnīgi, gaisa, nu, jā. Pilnīgs. Un, bet, nu, lielāko daļu palaida. Un tad mums Vācijā bija viens punkts, kur bija meeting points. Es pa Eiro rallija runāju tiem, kas nezinu, Eiro rallijas šīs pasākums, kur mēs bijām arī kā galvenie filmētāji. Un tad mēs iebraucām tajā meeting pointā, bet nu, internetā jau redzēt to grafiku, kur mēs braucam, kur mēs esam, kur mums ir kur mēs mašīna displeja notiek, kur mēs ar cilvēkiem tā kā ietusējam, kur mums ir klubi un viss pārējais. Un tajā meeting pointā viņi zināja, ka mēs tur būsim un kā mēs tur iebraucām. Tā viņi hops noklapēja abas izejas, ieeja, pat arī izeja, kur it kā ķieģeles, kur tu nevar braukt ārā, tur arī viss aizbarikādēja. Un tālāk sākās Ella 30 stundu garumā. Bija divas blokādes, daļa neiebrauc tajā, tur viņas paņēma citā vietā. Nu, mums pusfilmēšanas komanda bija tajā otrajā pusē, un mēs bijām tieši tajā lielajā. Un nekad vēl savā dzīvē neesam piedzīvojis to, ka mūs rāda visos mēdījos pasaulē, tur BBC, tur Guardians, tur es pat nenosaukšu visu, bet nu visur. Visur vienkārši, tas pat TV3 ziņās mēs arī bijām. Un nu jā. Jā, atkārtojums būs iekšā, noteikti varēsiet skatīties, bet jā, bet Ir lietas, ko es varbūt vēl nevaru stāstīt, jo tur būs tagad tiesas process un viss pārējais arī. Gan no Norvēģa puses viņi ņems priekšā vācieši par to, ka viņi atļāvās bišķiņ pa daudz. Gan arī Vācija iesūdzēs organizators par to, lai atlīdziņu. Principā viņa tā operācija maksāja 5 miljonu eiro, apmēram, tas, ko viņi tur darīja. 5 simakas viņi iztērēja, lai mūs tur terorizētu tās dīdes. Ar diviem helikopteriem, kādām tur 40-50 policijas mašīnām ar SWAT vienību un suņi. Vispārējo. Kad... Nebija suņi? Bija arī suņi, jā. Suņi, viss, jā. Kur tu var... Cilvēki ar automātiem, nu, pat spaiki bija samest, lai mūgot prom, lai tu nevarētu, nu, rītīgi dūlu. Es neko tā dzīvē. Piecas vaizdes, normāli. Nē, piecas ir tanki. Jā, četras. Četras mums bija, četras vaizdes. Bet,
Nu jā, par to parunāsim citā streamā mazliet vairāk. Bet kādā ziņā, reku praskas par viesi ir tad Roberts, jeb Ledevs. Mēs kādreiz spēlējām elektroniskajā mūzikas grupā Unknown Crusade. Un tas projekts mums ir beidzies jau gadus apakaļ, bet bija diezgan lieliska pieredze. Mums braukājot pa Latvijas klubiem un spēlējot galvenokārt dubstep. Drums. Drum and bass. Drum and bass. Drum and bass. Un kā tev ir vispār nu, no tā laika līdz šim laikam, kur dari mūzikā, ko dari? Es sapratu savām astrālajām pasaulēm, es iesprozu, bet kas tev ir ar mūziku tavā dzīvē šobrīd? Es pārsvarā īstenībā es pievērsies mazliet analogākam šitam. Es klausos kaut old school uz platēm. Nesen no Niklau paņēmu kolekciju platēm, paklausījos. Klausos un es domāju, kā es kādreiz elektronikā meklēju kaut kāds jaunas paternas mūzikā. Tur, šis nav dzirdēts, tas nav dzirdēts, tas nav dzirdēts. Un es paklausos 60. 70. Gadu mūziku un tur viss tas ir iekšā. Tas viss jau sen ir izdomāts, viss tas ir bijis vienkārši. Viņš ir atgriezt savādākā skanējumā. Nu. Mm-hmm. Tās notas un viss kaut kas, lai to varētu padomāt, nu, kas tur 70. Gados viņi noteikti viss bija sarījušies, nenormāli, vienkārši kaut ko uz nahaļaut, tur zinu, sačinīķi, ka mēs bija. Bet, ja tu paklausies, to mūziku šausmīgi komplicēti ir, nu, tā, mm-hmm. ka nenormāli. Es tur esmu mazliet ieslīdis elektronikā. Pēc tieši oldschoolīgajā muzonā, elektroniskajā tieši? Nē, nu, vispār. Rock mūzika. Mm-hmm. Jazz, blues. No, bet kā tu jau pats esi producents, pats taisi mūziku. Arī. Nu, labi. No, kas kādreiz tev taisi? Kādreiz taisi, vai es netaisi? Jo man es nav tagad diezgan informāti. Ilgu laiku pauzes paņēmis, bet es domāju, moši kā atgriezties, vajadzētu ieslēgt rīzu nekšā. Jā. Kaut ko paņemties. Es baigi sen neslēdzu sekšā, man būtu tāds akauts, ja tev galvā tā kā gribās, bet tev nav doma, ko tu gribi uztaisīt. Un tad tev vienkārši tu ieslēdzi un kaut ko randomā sāc darīt līdz tev kaut ko. Bet tev nav tā, ka tev dīdas, ka tu gribi kaut ko taisīt, tāpēc, ka man nu, ar video lietām, ja es kaut kādu nedēļu neko nedarīt, nu, ka es esmu varbūt vienreiz gadā aizbraucis kaut kādā atvaļinājumā, ja es nedēļu vai divas nedēļas, labi, nedēļa vēl ok, divas nedēļas kaut ko nedaru, teiksim, ar viģikiem, vai nu es kaut kur filmēju vai montēju vai kaut ko producēju vai rakstu scenārijus vai kaut ko, ja es to divas nedēļas nedarīšu, man liekas, vienkārši tāds tā kā narkomāns būšu, gribēšu, nezinu, izlikt pa logārā, jo man tā ir tāda riktīgā narkotika, kas man vajadzīja. Man mūzika vairāk kā tāda ir, tipa, vajag paklausīt, es atceros kaut kādu, man liekas, trīs nedēļas vispār neklausījos mūziku, man bija tāds, tā kā, tu nevar atrast savu vietu, kur, nu, tas kaut kāda tava būtība ir, tev vienkārši jāpaklausās kaut kāds mūzikas, vai nav, tipa, kaut kāds neklausījos, tu īsti nevar saprast, tu tur var, es nezinu, vairāk cukuru pielikt savu kafiju no rīta, vai nav ko, nekas tev nepalīdzēs. Jā. Un tad tev tāds, tipa, vai, nu, kaut ko tu tur paņemies ar to mūziku, vienkārši paklausies, nu. Kaut vai YouTube ejam paklausīt. Bet tas no tāds powers, ka tu gribi bišķiņ sev pierādīt un tā kā iziet uz tās skatuves, vai tu, es nezinu, salūzis mazliet tajā un vienkārši tev nav man tas? Man liekas, ka es kaut kad salūzu Latvijā, tad, kad es redzēju, ka ķipa igauņiem aiziet, lietuviešiem aiziet, ķipa Latvijā mums, kas mums Igaunijā pārsteidzoši ļoti labi viss. Par Lietuvē es īsti nezinu. Man liekas, Lietuvā tur ir tā sauc savu, bet Igaunijā es Lietuvā tas, kas notiek Igaunijā. Es arī. Tad bija diezgan nice. Igaunijā viņiem jau ir drum and bass pasaule. Tur šī ir nenormāli. Viņiem tik daudz drum and bass talentu no Igaunijas nāk. Tas ir like monstru. Viņi tā kā ir drum and bass lielvalsts. Arī tas pats techno un elektro kā tāds un viss tur baigi rulē. Un es tad domāju, kā tas vispār aizgāja tā, kad viņi tik ļoti priekšā, tāpēc, ka viņi tuvāk Skandināvijas valstīm vai kur ir prikols? Tur ir vienkārši, nu, man liekas, kā tas notika pie mums, nu, mēs arī vai ne, no sākuma tur uztaisījām Liepājā, vai ne, undergrounds un viss kaut ko. Tad mēs sākām pa klubēm vairāk iet, bet, nu, man bija tas, ka, piemēram, mēs aizbraucām uz Saldu, tur tip arī, ne, es atceros kaut viens no pirmajiem reizēm, ka mēs aizbraucām uz Rīgu un likās, nu, Rīga, tur būs, vai, nu, es riktīgi, mēs aizbraucām un tur nekas nav.
Jā, Rīgā, bet tā ir Rīgā arī ļoti post, mums varbūt nebija īstā publika, jo mums nebija īstais klubs. Tāpēc, mēs bijām ļoti agri iekšā ar to, ko mēs nesām iekšā. Jā, jo Rīgā arī ir ļoti daudz underground pasākumu, kas ir ļoti labi, un ļoti labi mūzika tur ir. Bet ļoti lieli klubi spiež uz to, lai vairāk cilvēki iet pie viņiem un vairāk tā kā, pirktu visu kaut ko, un nu, tad viņi liek to populāro mūziku vairāk. Lai būtu vairāk tā auditorija. Man liekas, tā ir vieglāk. Jo man liekas, ka tādi cilvēki, kas... Nu, Rīgā ir vietas, kur ir tas bišķi tas angļgaunīgais un tas... tas bet pa lielam Latvijā kopumā, manuprāt, ir ļoti bēdīga situācija joprojām. Un mēs par šito fucking no tēmu runājam. Un gadu no gadu, no gadu no gadu. Un pilnīgi nekas nav mainījies. Tā, ka nekas... Tāpatās es tagad Pludmales klubiņos Liepājā ieiešu iekšā un ko es tur dzirdēšu. Sūdu popmūzikas tur dzirdēšu, jā? Viss, tāda elektroniskā mūzika, tāds, vai pat, labi, īsumā, cukurfabrika ir varbūt izmēmums, ja viņi būs šogad vaļā, tur īsumā, tur ļoti labā house mūzika šeit tad skanēja. Man kas? Patiks. Tev? Tu zini man, tu uzreiz ir pateikt. Nu, man grūti pateikt. Bet kad, nu, es zinu, ka man patiks, nu, jo es... Tādā ziņā, nu, vismaz hausiņš ir, jā, ja? Man nevajag tur kaut kādu ārprātīgo muzončiku, bet ar hausiņu būs labi, un tad vismaz ir kaut kas tāds, kas nav tas, ko tu ieslēdz Eiropas hit radio un uzreiz tev. Man liekas, viņiem, ko vispār vajadzētu vairāk, man tādās nu, populārās vietās, viņiem vajadzētu grūvīgu mūziku spēlēt. Mums ir tikai reāli cukurs, nu vienkārši visi salts, visi ir... European hit radio, viss ir nenormāls atskurots. Nav tāds kaut kāds, nu, tāds chill spots, grūvis spots. Bet tā nelaikās, ka cilvēkiem riktīgi iebro to mūziku, tā kā smadzenes attais iekšā un tikai ieliek iekšā, un tad viņi skandina pa to radio tik nenormāli daudz, ka tev vienkārši šī, tu saproti, ka tā ir tā šlēla. Notrulinās vienkārši tā smadzenes tam cilvēkam. Jo klausi, kur raksta, ka jāmaina jauniešu domāšana, bet nav tas reāli izdarījums. Mēs jau cik entos gadus pārstāvējām sevi, kā underground kultūras sastāv vieni no, un mēs spēlējam tādu muzončku un mēģinājam cilvēku stradināt. Es zināju, ka būs grūti, un mēs pa vidu likām arī nu, tādu vairāk populāro kaut ko bišiņu, un, lai varētu bišiņu šķērīt un tos cilvēkus tiešām radināt arī uz kaut kādām eksperimentu, nu, kas nav radio tikai. Un, nu, nevarētu teikt, ka nesanāca nekas, kaut kas jau sanāca, bet visā visumā, ja mēs paskatāmies, nekas nav mainījies. Un es nezinu, kam būtu jānotiek, lai es principā esmu padevies, es vairs pat neiespringstu. Tas tagad varbūt tā ir man ir tāda kaut kāda nu, senā sāpe. Tā ir arī mana atbilde, kāpēc man tā elektronika tā. Nu, bet tev nav jāskatās uz Latvijas tirgu, tev jāskatās uz pasaules tirgu. Nu, ja tu taisīsi labu mūziku, tu spēlēsi ārpus Latvijas robežām. Jā, bet... Kurš kam tev jāiespringst? Ja tā paskatās, tad mūsdienās jau... Nu, elektronikā, ja tu ej iekšā, nu, tur bezmazai reāli tā tava reklāma nospēlēs. Tas pure luck, ka tev kādam iepatiksies un čieliks viņu savā video, un tad kaut kas ierakstīs komentārā, kas tā par dziesmu. Sniegbums efekts. Jā, sniegbums efekts. Mēs, teiksim, visi mūsu fonu mūzikas, ko arī podcastā dzird, ir no Spukauta. Mēs viņu linku varam SoundCloud iemest, mazliet popularizēt viņu, jo Čels arī ļoti labas beats taisa ņemās, jā, un viņš arī tā kā, viņš arī baigi nekoncentrējās uz to latviešu. Viņam ir savs latviešu projekts, protams, ne? Viņš taisa ļoti labu mūziku, es domāju, tas arī, mēs arī liekam viņu iekšā mūsu auto vidikos un visu, un es domāju, tur arī sniegbums efekts, ka tāpatās tas izies kaut kādā brīdī rītīgi vairāl ārā. Bet tas, jā, par to kultūru, es domāju, ka skaidrs, ka tā ir gaumas lieta, un ne jau visiem ir jāklausās elektroniskā mūzika un tā tālāk. Bet es vairāk, tas bija vairāk nomās tā, ka nav tādas kultūras kā tādas vispār. Nu, kad viņas ir ļoti tas ir mazliet savādāk. Nu, mums bija pasākumi bunkerā, piemēram. Nu, salīdzināsim, kāds bija, teiksim, citi klubi Liepājā, nesauksim tieši kurš, bet, nu, teiksim, tu ieji tajā klubā, tur skan salda popmūzika. Viss ir pālī. Tu kādu netīšām pāji, nezinu, nu, netīšām pagrūdi. Kas būs? Tu pa Big Seven runā, laikam. Nu, labi, lai iet Big Seven. Bet tas nav vairāk tā, tur. Nu, jā, labi, bet, nu, kādreiz, būt, bet... kādreiz, tā kā mēs spēlējam, piemēram.
Nu, salīdzinot, kā, cik dīvaini tas bija, ka tu ieeji vietā, kur ir tāda pozitīva mūzika, tāda gaisotne, kaut kas. Tu mazliet uzgrūdies cilvēkam, ir viņš uzreiz, o, bļo, pa pūrni, tur vēl kaut kas. Nu, problēmas uzreiz sākās. Ego kāri, saucamē. Tā tev iznāk tas ego ārā, kurs tu būs? Nu, pat, kad tu esi vīri prātā, vēl tur tāds grib atslēt iespējas uz dāmām, tās skaidrs, visiem apkārt parādīt, kurš ir drāmas karals. No, kas mums notika? Mums bija mežonīgi smaga elektroniskā mūzika, noisy, fucking chainsaws, 16 bit, un kas tik nē, vienkārši crazy as fuck, nenormāli smagi. Tu ieej iekšā un tu domā, vai te ir otrā dārciela. Reāli, tur vienkārši nestī, tur cilvēki rāpjās uz subīžiem, krīt lejā, tu kāp uz galda, un kāji izgat cauri galdam. Tas bija tik labs. Ak, Dievs, kas tik tur nav bijis piņātas, un vienkārši ko tik tā... Es atceros, jā. Wall of Death pat uztais. Es atceros tiem, kas nesaprot to kontekstu, bija mums viens pasākums underground, kur mēs... Projekts Y? Tur man neatceros, arī tas bija tur Kufā. Tur bija tāpiņ, jā. Nē, Projekts Y. Bet par kāju, kur ielos, es man liekas, Kufā bija. Man, nē, tas arī, tas bija bunkerā, tas okay. Bija Projekts Y. Un es tagad saprotu, ka nu ir tas, nu visi cilvēki ir tādā haipā, nu kulminācija, nu pasākuma kulminācija. Pārbāst zāli, nu es saprotu, ka man šī brīdī ir jākāp nākamajā levelī, jāskāp uz tās fucking skatuves virsū uz tā galdu. Un es kāpju uz tā galdu, un tas galds ir riktīgs pur baltiks galds, un man kāja vienkārši izlūst cauri, tur sākās kaos. Un tur iesprūt iekšā. Jā, un sākās riktīgs kaos. Man no dators aizjūt pagaisu. Tur jā, tur komps, kontrolieris, viss tur stāv, tur pults un viss, un tur vienkārši pa vidu čoks ar kāju iesprūduši galdā iekšā. Tas bija labs. Es neatceros, kā mēs tev ārā dabojām, vai kas tur notika, tas bija smieklīgi. Jā, bet nu, labi, paliekot pie tā, tu ieeji iekšā un tur ritīgais madhouse vienkārši iekšā notiek. Kā tur ir, tur vienkārši cilvēks nokrīt un visi nenormāli draudzīgi. Tev pilceņa augšā vienkārši tik davai mošo tālāk. Jā, jā, jā. Tāds, tur ir tā ir tā vieta, kur man patikt labāk vairāk atrasties. Nu, kad tu zini, kad, nu... Nē, man arī. Tur viss ir draudzīgi. Bet zini, kas ir paradoksālākais? Es biju arī uz Kilkim žaibas, vai ne? Mēs bijām Lietuvā. Oh, God! Un kas ir metāliski, nu viņi visi zina melni, tur metālists outfit, visi izstāsts draudzīgi, bet draudīgi, bet viņi ir draudzīgi, viņi visdraudzīgākie cilvēki, kādas uz pasaules vispār ir. Nu tieši tā. Mēs ar Skubiju Dubu busiņu aizbraucām. Mēs bērziņu meklējām. Mēs ar Skubiju Dubu busiņu tur aizbraucām. Iedomājieties, Džeki, mēs aizbraucām uz Kilkim žaibas, kas ir viens no lielākajiem metāla pasākumiem Lietuvā. Un mēs aizbraucām, mēs dabojām Skubiju Dubu busiņu tieši tā, kāda jūs redzat, multireiz mums tāds bija. Un bija arī viena lieta, ko mēs nedrīkstam laikam stāstīt, kas bija tajā iekšā tajā busiņā, kas tika pārvest pāri robežai. Ļoti nu labi, jā, to mēs neminēsim, bet katrā ziņā mēs aizbraucām, bet dēļ tās lietas, ko pārved pāri šoferis. 3 stundu braucienu vietā aizbrauc 9 stundās līdz tajai vietai. Atceries to? Man likās, ka es esmu iesprūdis. Man reāli atceries, mēs braucām un sākām reāli dziedāt vien brīdī, jo likās, ka nievi, nu, mēs esam kaut kādā spēlē, kaut kādā likās, portālā. Man likās, mēs kaut kādā Baltkrievī braucām. Mūžīgais loading screens, ķip, mēs nekad netiksim ārā. Jā. Jā, tas bija smieklīgi. Tu atceriet? Mēs lidojām ar to busiņu. Nu, mēs lidojām, jā. Nu, like, fiziski lidojām. Tu atceries, tur bija ceļš, kurš gāja. Viņš ir tādā amerikāja galvenīgi gāja vaļā, un tas šoferis neplānoja baigi iebremzēt. Mēs toreiz vēl runājām, iedomājies, cik smieklīgi būtu, ja šoferim būtu vienalga, un viņš tiek riktīgi uzspiest. Bija tā, viņš arī uzspied. Jā, cik gaidas busīšu, tik mēs vilkām. Viņš kā nav baigi gudri no malas tā. Padomājiet, galiņi, jo tas tajai mašīnai bija ļoti sliktas tehniskais stāvoklis. Viņi varēja arī vienā no tajām galiņiem izjūt. Mēs tikām pat atpakaļ. Mēs tikām arī atpakaļ to pašu mašīnu, man liekas. Jā. Kā mēs tikām atpakaļ, es neatceros. O, Pixel Hair, čo vecīt. Skaties, baigi labi, prieks tev redzēt. Bet kādā ziņā, jā, labi, baigie laiki, vismaz tu varētu baigi daudz es kaut ko stāstīt par visu šito. Tā. Paldies visiem, kas skatās, krājot litrus, rakstot komentārus, un sezonas beigās mēs izspēlēsim, kas būs vairāk, jo tie litri saglabājās par skatu strīmu, un tam, kam būs vairāk litri, tie tiks pie Pura Baltikas meču balvām, tā kā, lai uzvar skaļākais, laikam tā jāsaka. Skaļākais. Bet jā, nu, tad pa to mūziku, labi, liksim mierā to, ka mums šī underground kultūra, ja labi, pat netieksim underground, elektroniskā mūzika ir tāda, kā viņa ir. Bass mūzika.
jā, basmas ir tāda, kāda ir. Liksim viņu malā, jo par to mēs varētu ritīkt. Jo man vairāk nav īstenībā tās iekšā, nu tā kā dusums vai kas, jo es esmu sapratis, ka tā ir. Ja man gribās tehno, es aizbraucu uz Berlīnai. Vai ja man gribās ar policiju patusēt, es arī aizbraucu uz Berlīnai. Cietumā pasēdēt vai kolonkā uz grīdas gulēt. Es jums varu parādīt, kā es Berlīnē, kāds man bija numeriņš Berlīnē. Varu uzlikt man to bildi, kuras benzīna tā kā guļu. Es jums parādīsim, kā, kāds man... Jīps, kad... ko tu to gribi teikt, ja tev nepatīk dabseps, to var braukt un gulēt kaut kur Vācijā veikalā? Nu, nē, kad vienkārši Vācija ir ļoti viesmīlīga valsts. Ok. Bet pagaid, es negribu nodirst Vācijas, tumā. Man ļoti patīk Berlīna. Viss pārējais man nepatīk vairāk pēc pēdējās reizes, bet Berlīna man ļoti patīk. Man patīk techno kultūra Berlīnē ļoti. Tā kā šitā izstāsts man Vācijas experience. Nu... Tev vēl neks jautājums, kur ir mans kurpes? Man daudz jautājumi. No. Pie interesantas vietas tu esi nolicies. Pie žurnāliem? Jā. Es reāli lasīju žurnāls. No. Tāpēc, ka tas bija labs spots, kur tu kurpes, arī... Kurpes, tas ir viens no pirmajiem uzreiz. Tev radās jautājums pa kurpēm? Jā, tad es sāku domāt, vai tu neesi kaut ko mazliet tādu... Nē, es biju stiprāk skaidrāk. Stiprāk iedzēris. Nē, nē, es biju skaidrāk, pilnīgi skaidrāk. Varbūt rītīgi noguris, bet skaidrāk. Un kurpes man bija... Diezgan nožālojami tad jās. Nu, jā, nu ko darīt? Es strādāju tur, bet... Tā tu strādā? Jā. Un kurs okay. bija pilnīgi slapis, un es domāju, viņš, jā, izžāvēt. Bet problēma bija tāda, ka nebija, kur viņas izžāvēt, jo tur to vēl tā nebija. Tas, es cerēju, ka būs tas pūšamais, un es varēšu ātri izžāvēt, bet nebija. Bet, nu, labi, ir suts ar to, bet nu, šitā es atpūtos Vācijā. Nice. Mašīnas viņa aizkonfiscēja. Jā. Rammstein jau visiem, kas pieslēgušies. Rammstein ļoti patīk. Kā tev jaunais, jaunie video redzēt? Man ļoti patīk, kad viņa kārtējo reizi gribi riktīgi provocēt tos cilvēkus, tas, kāpēc viņa kļuva slaveni, to viņa turpina darīt. Jā. Un pēc ļoti ilgu pārtraukumu ar to savu jaunu arī mūzikas video, kur viņa ir fucking liela darba ielikoši, to, ko viņa, cik nu, sēcis viņa ir uztaisījuši. Jā. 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 Es pa to gribēju tev paprasīt, no. kā tev tas video. Video, man liekas, ļoti iespaidīgs. Nu, man liekas, nu, tā ir reāla filma, nu, tas nav video. 9 minūtes tādā. Jā, tā ir filma, tāpēc, ka tas, ko viņi... Nu, tā ir Rammstein kvalitāte, kas gadiem ejot, viņi nekur nav pazudus. Labi, ja viss māks smuku uztaisīt to video un vispārējais, tad viņi ir ielikuši to vēl to. Tur jau tas katrs, tas kadrs no tā jā, video. Jā. Nu, jā. Uz real life jā. Domāts kaut kāds notikums. Jā, jā, jā. Bet, nu, man patīk. Un vienkārši, tipa, lai visiem sāpētu, nu, tā, kad jā. Viņi vienkārši... Comments disabled. Ā, nopienu, viņi izslēdz komentārus. Viņiem nav komentāru tajā video. Tu smējies, tu traksies, viņi uzkārt YouTube vienkārši. Tur, tas gan, jā. Tas tā, tur taču nācija zīmes un pakāršanas un akdies, kas tur būtu. Man liekas, viņi sēdēja pie tām galda. Nu, ko mēs varētu tādu... Jā, mēs varam uztaisīt krūtāko komentāru sadaļu eksistencē, bet mošklabāk atstāsim šito par mūziku, nevis par to komentāru sadaļu. Man liekas, viņiem bija bāk, ka to video neizdzēšu, tāpēc, ka komentāros pārāk daudz kaut kāds rasa naicu sāk nu, iekvēr. Es saku, viņi, man liekas, viņi nonāca pie tā sēdzēm, ka, ja viņi atļaut komentārus, tad tas video vairāk sadalītos divās daļās. Mm-hmm. Tev būtu teji video un teji tā komentāru sadaļa. Un cik tā cilvēku uzmanība iet. Viņi arī video, iespaidotos no komentāriem. No lielāko vairumu komentāriem viņi iespaidotos, un viņiem būtu savs viedoklis par to video. Nevis, ka viņi paši var pastīties un saprast kaut ko savā galvā, ko viņi saprot ar to. Rammstein jau paši teikuši, ka viņiem īpaši baigi neinteresē, ko citu par viņiem domā. Viņi tā arī pateikt. Nu, mēs daram to, ko mēs daram. Viņi dara savu šitu, un viņiem ja reāli pajāt. Ja tev nepatīk, tu var nenākt uz mums. Es ļoti pareizi. Jā. Nu. Bet tā ir no viņa viena no atslēgām, kāpēc viņiem viss tik labi sanāk. Jā. Tāds mazliet pāri likumam, nu, tā, ne likumam, bet normām, bet visi jau grib mazliet, tipa, to vienu soli redzēt. Nu, īsumā, The Prodigy panākumu arī mēs varam ielikt kaut kādā tajā skēlē. Protams. Ar viņu mūzikas video Smack Up The Bitch Up, laikam, kā sanās, kā pareizi viss smack? Smack the... Es aizmirsu, kā bija. Smack my bitch up. Smack my bitch up, jā, sorry. Ar to video viņi kļuva
pasaulē ir riktīgi slaveni. Tāpēc, ka viņi aizliedz MTV rādīt, viņi aizliedz visur rādīt. Un visiem patīk tas, ka tas ir riktīgi nelegāls. Un tad bija redzam arī pupi laikam un narkotikas, ka tur kokuši ņauts iekšā un viss pārējais. Un jā, baig žēl, ka tagad tikai viss ir, nu viss turpināsies, bet viss katrā ziņā viegls smilts. Nu, kā saka, katram labam piedzīvojumam ir beigas. Jā, nu, žēl, nāk kaut kas cits vietā. Bet rekur, labāk, nekaut jau Tomijs Ezeriņš, čovēcīgi. Prieks, ka tu esi ar mums. Bet, jā, aizdomājies par The Prodigy, tāpēc, ka tā ir, nu, man mīļākā... Jā. Mīļākā. Rekur, Pixel Hearts raksta, kā, kāpēc tu pameti mūziku? Bet, rekur, tu jau saki, ka tu nepameti mūziku, vai ne? Es neesmu tā kā pamets mūziku maniņu. Tāpēc sēž. Es vienkārši neesmu neko darījis saistībā ar elektronisku mūziku, pats radīju kaut ko. Viss kaut kas jau sēž. No es gribu tu instrumentu, laikam domāts, jā. Paldies, vecīgi, tu piecīti nodenoitoji, noziedzoji. No kādam kebaps, ne? Jā, nu mums tagad viens kebaps tošanā, vai divi jau. Ar tekstu pīs, vecīgi. Paldies, ka skatījies. Paldies, ja kuriem, kas skatās. Vienmēr baigi forši, kad mēs šo to visu čakaru, ko mēs te esam ar visu setup, visu uzstādījuši, kad ir kāds, kas to novērtē un skatās. Paldies liels šūtauts Renāram, kurš setup salika arī šodien, un tas nav tik vienkārši, kā izskatās. Šobrīd tu ir trīs kamers. Man tikko ienāca ideja. Jā. Man tikko ienāca ideja tevi bazars pie Vītola. Jā. To varat uztaisīt vēl paralēli lietu. Čakars pie Vītola. Čakars pie Vītola. Bet ir čakars, jo zinām, mēs šitā ir 8. epizode. Mums vienmēr kaut kādi gremlini nāk ārā no skapī pēdējās kaut kādās 15 minūtēs, kad ir jāpalaiž streams. Nu, tā visu laiku ir. Kaut kas mistiski nočakarējās vienkārši. Un mēs no 8 streamiem nevienu streamu neesam laikā palaiduši. Šodien pat nāk? Un šodien pa 15 minūtēm. Cik arī. Iepriekš? Uj, man liekas, ilgākais kaut pusstundu. Man liekas, ilgāk gan ne, man liekas. Un vēl kas ir viena jauna lieta mūsu streamu. Mums ir tagad trīs kameras. Nu, oficiāli trīs kameras, mums ir trīs tie vadi speciālajie, lai mēs redzētu trīs kameras kontrolēt. Līdz ar to tas nozīmē, ka mums būs arī podcasts ar trietā, trīsoms būs, jā. Jo mēs tagad to varam izdarīt. Tā kā, jā. Latvijan gamer, protams, ka mēs vecīti to zinām. Prieks tev te redzēt, čau. Kas ienāca vēl? Kontents ienāca. Kontentam gribu publiski pateikt, apsveikt viņu ar 2 gadiem pozitīvu stream laika, jo vecīgi tas, ko tu esi izdarījis 2 gados, tas ir baigi daudz. Man liekas, kā tu esi progresējis, un vecīgi novēlu tev ritīgi turpināt attīstīties, jo tu dzeni to latiņu uz augšu, un tas pats svarīgākais visiem jākapā. Nesēj tur, kur esi, bet kāp uz augšu. Zini, kas ir kontents? Nē. Tas ir steamers, viņš... Gamo spēles, nu, gamers, streamers, palielam. Un viens no Latvijā, manuprāt, tādiem viss, nu, ko interesantāk paskatīties ir. Es neesmu paiktu skatīties, ja gudni. Jā, nu, man, maz, man maz zināšanas pa Latvijas streameriem ir gudni. Es arī īstam, tad, kad es sāku pats streamot, sāku pēdīt vispār, kas notiek Latvijā. Un īstamā ir baigi daudz, kas streamo, un ir ļoti daudz arī interesants saturs. Bet man liekas, ka vispār Latvijas YouTube ir baigi lielā problēma ar auditoriju, jo lielākā auditorijas daļa, kas ir, teiksim, varbūt manā vecumā vai mazliet jaunāk, viņi joprojām grib vairāk patērēt televīzijas saturu, varbūt tā teikt, vai nelīst tajā YouTube kā savu tā kā TV, vai ne? Jo es esmu pilnīgi mainījis, man it kā ir vēl kabeles mājās, bet es viņu nelietoju, es viņu pēdējo reizi kabeli mājās ieslēdzu tad, kad man vajadzēja bobsleju paskatīties. Tāpēc, ka man sūda bļājums Smart TV neļauj, nu, tā kā iet LTV 7 LV un tā kā tiešai ir atvērt, tāpēc, ka viņš kaut kā tas browsers karās nenormāli. Kamera izlādējās, jā. Jā, mums ir platā kamera. Un kādā ziņā tā bija vienīga reize. Un mēs sačinīsim to kameru, kādā brīdī, tā kā čil. Un jā, un nē, tikai internets, YouTube, es ieeju iekšā, man ir mans lietas, ko es gribu skatīties, vai ne?
Ko man gribas filmas pastīties? Es kādreiz kačāju kaut kādu sūdu torrents, tagad man tikai nu, Netflix labi. Es gribētu varbūt kaut kādas lietas pastīties, kas līdz Netflixam atnāks varbūt pēc gada, ja? Nu, tad var būt kaut ko jāštuko, ne? Var aizies ģincīt vai kaut ko. Nu, kādā ziņā es mazāk pirātisks palicis, ja? Bet tā mani ir mainījusies, ja? Kā tu patērē saturu? Skaties televizoru? Nē, es televizoru neesmu reāli. Ja neskaita, kad es aizie pie vecmāmas ciemos un paskatos tur reklāmas, tāpēc, ka Tas, man liekas, vienīgais, ko rāda Latvijas televīzija reklāmas un kaut kad iesprošu kaut kādu šovu raidījumu vai kaut pārsvarā tur ir reklāmas. Viņi riktīgi aizraujās ar reklāmām. Viņi aizraujās ar reklāmām. Ja es, piemēram, aizbraucu uz Angliju, paskatos, kādas tur ir reklāmas, tur reklamē, nu, kaut kā... Nu, normāls lietas, nu, viss kaut ko nu, reklamē. Reklamē to, ko pērk. Tagad mums tie ir SMS kredīti un viss pērk. Mums reklamē Latvijā ko? Kādas mums ir? Tu esi skatījies Latvijas reklāmas? Es neesmu baigi ilgi skatījies, bet pārsvarā tas ir vai no alkohols, vai no SMS kredīti, vai... Kredīti ir pazuduši. Nedrīkst vairāk? Nē, tur, man liekas, likumi jau sen pieņem vai kaut ko tādu. Ok, es zinu, ka kādā... Varbūt ir, jā, kaut kādi tie SMS, kaut kādi kredīti ir, bet... Nu labi, var reklamēt visu kaut ko, bet man liekas, mēs dzīvojam tādā laikā, kad... Nu, visu kaut ko jau tu internetā var atrast. Nu, teiksim, piemēram, ja tu dzīvo tagad 2019. Gadā, teiksim, tev ir bērns, kuram ir kaut kādi 4 gadi. Nu? Nu, visticamāk, ka tu jau esi kaut kur galvā iedomājies viņam kādu mantiņu vai dāvanu nopirkt, nu, kaut kādu spēļmānis, Lego, vai vienalga ko. Un tad reklamē, o, tur kaut kāds Beyblades vai, nu, vēl kaut kas tāds. Un tad liekas... Bet kam jūs to reklamējat? Nu, tā kā, vai tad cilvēki nezina par tādu eksistenci? Nu, tā spēļmanis būtu vēl tāds. Tad, kad sāk reklamēt visādas zāles priekš, urīnu, seļu iekaisumiem... Saprot, viņi var to pārdot, tāpēc viņi to reklamē. Jā, tāpēc, bet, ka, nu, paskaties, tāpēc, ka tās lēts reklāmas, viņi vienkārši pa lētu bez mazai sapērkās, nu, un mums ir ko laist. Vienkārši viņiem kā nereklamēt jau kaut ko, ko nepirkt. Līdz nu, to mēs esam tādi. Kas tad? Kādā ziņā ir nereklamēt jau, ja, teiksim, tas ir sabiedrības spoguls īstamā reklāmas, Nē. Kas kaut ko rāda reklāmā. Bet mums es saku, ka tur vienkārši kaut kādas tādas zāles, caurēji zāles prostatai, tad ir kaut kādas paketes sievietēm, tad ir, es nezinu, kaut kādi ceļojumi un vēl kaut kas liekas. Nu, es nezinu, varbūt es esmu galvā, es ļoti bišķī tālāk, ka nu, tu internetā var visu atrast. Varbūt ne visiem ir pie internetam. Bet citreiz ir tas, ka tu paskaties un kam jūs Es tev varu izskaidrot. Tā feature tāda, ka tas, ko mēs redzam televīzorā, liela daļa reklāmas ir tieši tendēts uz pensionāriem, pensikiem. Nu, tāpēc, kad viņi skatās un viņi pirks to saturu, tur ir tās kaut kādas urīna zāles un... Un es dzirdēju, bija kaut kāda liela reklāma, kur nopērciet savam vīram čipa kaut kādu šitos tabletes, kas ir pret dzeršanu, jo viņš jutīsies labāk un gribēs atmest to dzeršanu tā tālāk. Nu tāds pierast lietu, ne? Nē. Bet kas notiek tālāk? Internetā šobrīd algoritmas ļoti pielāgo tavu to, ko tu gribi. Viņi skatās, viņas laik skenē tavus datus un principā tev tādas nejaušās reklāmas vairāk vispār nebūs. Mm-hmm. Tāpēc, ka viņi tikai lasīs, teiksim, no Googles viņi lasīs, jo tas ir pilnīgs absurds. Es ieeju paskatīties, ka es gribu nopirkt galdu, ja? Un pēc tam man divas nedēļas Facebooks visur viņš met ārā tās fakinās galda reklāmas. Nē. Un man tas nepatīk īstenībā. Man tas liekas bišķiņ, man cilvēka tiesība pārkāpums. Un man es reāli cepjos par to. Es, piemēr, es tur kompiepu šo to pastos. Un visu, un pēc tam visu tas piesiec pareizi. Nē, man tu ieeji manā Facebooka, tur ir vienkārši datori un datori. Jā, man jā. Ir, what the fuck. Jā. Tā kā, nu, tā nejaušas princips vairāk nebūs, bet tas, ko mēs vienkārši pa kabeli skatāmies, tur skaidrs, jā, tur mēs vēl vecajā pasaulē dzīvojam. Bet, jā, bet ja mēs runājam par to Latvijas televīzijas, ne Latvijas, bet LNT, tur TV3, mūsu mediju kaut kādu un televīziju, tās reklāmas ir cevis prime time, kas ir piekdienas, sestdienas, svētdienas varbūt, ja? Vai arī katru dienu, kas ir prime time, laikam skatās no pus astoņiem vai... Nu,
kaut kādā 7, 8 līdz 9 kaut kur tas laiks, jā. Kad ir ziņas un pēc tam kaut kādas filmas vai kaut kas un izcieši svētdienās, kad ir kaut kādi tie nu, ģimenes raidījumi un viss. Tas reklāmas ir vienkārši viņi baigi pārspēlē. Kā viens rakstīja komentārā, ka tu vispār aizmirst ēlē, par ko tu vispār, nu, ko tu domā. 10 minūtes filmu, 15 minūtes reklāmu. Jā, jā. Un tad, tad pienāk laiks, kad viņiem ir sponsors un viņi rītīgi izreklamē, ka šī filma būs bez reklāmā. Un viņš tā, jā, dzīve izdodās. Tas tā kā es atceros, es klausījos radio kaut kādu rockradio.com, es neatceros, kaut kādu internetu radio. Jā. Tajā internetu radio tu var nopikt premium. Jā. Un premium tev noņems reklāmas no es. Ā, jā, nu tā ir ļoti daudz. Bet, man liekas pat YouTube'am ar tādu feature tagad ir. Bet vienīgā reklāma. Ir viena reklāma tikai, kas iet par to radio. Un tā reklāma ir promotojot to prēmium, lai tu nopērts to prēmium. Pagaidu, Spotify arī tā strādā taču. Jā, Spotify arī tā strādā. Jā. Viņi reklamē, lai tu nopērts prēmium, un tad tev nebūs jāpērk. Nu, tev neaizies klausīties, lai tev jāpērk prēmium, jo tu būs nopērts prēmium. Es laiku vienkārši, tas, kurš to izdomā. Jā. Nu, malāds. Like best. That's best. Bet pagājās Spotify ir arī cits reklāmas, izņemot viņu pašu reklāmas, jo man ir prēmijums, jā, man arī tika izbesīja. Es neklausos Spotify. Kam ir neprēmijums? Šā tādas, ja Spotify kaut ko paklausos. Man ļoti patīk Spotify, jo tas man ir atvieglinājis dzīvi. Es palicis tāds, es kādreiz, man viss šitās tā lietas fucking vīnāms datorā, zinu, nav vairāk. Un vienkārši, kad man ir Netflix, man ir Spotify, labi, nu, Es barojos no lielajiem koncerniem, jā, bet man patīk, man atvieglo dzīvi, man nav čakars. Jā, man nav čakars. Un tad, ja man vajag kaut ko eksperimentāli, tad ies Soundcloudā un tur paskatos, jā, tad tur tā noizijā vieta. Noizijā radio. Nu, gan noizijā radio, gan vispār, nu, tur man ir tas tā vieta, kur es paskatos kaut ko tādu, kas nebūs, protams, Spotify. Nu, kaut gan arī daļa, īstenībā, jo tagad arī, nu, tas viss ir huge. Vai nav? Jā. Nu jā, baigi aizgājām tehnoloģijās. Jā, bet tad tu... starp citu visiem, baigi labā štēle, kam ir HBO, man liekas, ka nevienam nav, ne? Zini, kas ir HBO? HBO? Jā, tas ir tie... Tas ir tā kā Netflix platforma, čipā, jā. Nu, bet viņiem iznāca vakarā filmu par Černobiļu. Tā, ka tas tīzers nenormāli populārais, kur tur NTA miljonu skatījumu tam trēlerim. Vakar... Tas seriāls ir, jā, kaut kāds. Tas ir seriāls vai tā ir filma? Man liekas, ka tas ir seriāls. Tas ir seriāls, jā? Ok, cool. Ja man liekas, tā ir filma, bet labi, tas ir seriāls. Katrā ziņā vakar pirmā tad iznāca ārā un droši meklējiet torrentos. Un LMT vieta televīzijā arī īstenībā piedāvā viņu skatīties, ja es gribu nopirkt. Cik tev LMT maksā? Neko. Man ir bijis viens deals ar LMT par Latvian Rocket filmu, kas ir vieta televīzijā. Jā. Vienu brīdi viņi bija viena no populārākajām filmām tajā jā, vietā. Jā, tas ir gājuma centrāla stācija, LMT būtā gājuma. Jā, tā ir viena no... Es nezinu, varbūt tagad ir laiks bišķi pamainījies ar jauns saturs, bet no laika apakaļ viņi bija viena no populārākajām tajā LMT televīzijā. Krūti. Es ceru, ka tas ir tāpēc, ka krūtnīs, tāpēc, ka jau nav kur rādīts. Jā, cerēsim. Jā, bet... Nu, sliktākā ziņā vecas tāncis maz zinās, kas ir hāgākā. Jā, brauks driftā. Ja domās, ka pensionāri tanti maudz driftā. Sapsīt vienāds viens kaut kāds komentārs, kuri vislētāk mašīnu studentam, ko tā kā uzturēt. Kā tev liekas? Man liekas, studentam? Studentam, jā, uzturēt mašīnu. Nezinu. Viens noteikti varētu būt golfs kaut kāds trešais, Niklāvam ceturtais. Niklāvam jāprasa. Niklāvs nopirk trešo golfu, ja es nemaldos. Man liekas, 200 eiro to nopirk trešo golfu. Bet tagad, man liekas, ceturtais jau iet normālā ciparā. Nu, jā. Atrodam to ideālu studentu mašīnu, Renāri. Mēs to varam. Palīdzēsim tam vienam mūsu klausītājiem. Viņam trešo, ceturto golfu, nezinu, kod. Nu. Honda Civic mašu bet, to zini, paņemt. Īstenībā es tev varētu pateikt, arī, ja tev gribas bišķiņu lielā komforta, tad nu, es braucu, manā ikdienas mašīna ir E46, ne? Joprojām, jā. Un labi, es esmu mainījis motoru, es esmu rikrīgi visu kaut ko mainījis, bet tā ir viena no tām mašīnām, kas ir ļoti ekonomiska, ļoti tā kā arī detaļs. Jaunā žurka. Jā. Kas ten? Jaunā žurka. Nu, jaunā žurka, jā.
Tā kā EČS6 noteikti arī ir, bet nu, tad viņi jānopērk, lai viņi nav baigām izkast savādāk gan tur ar... Iesim pie Golfiem, vai Volkswagen. EČS6 piķo. Reku labs darba busiņš, nevar? Golfu pirmo. Tas nebūs studēt, bet pastāvēs, kas ir... No. Jā, sāksim ar pirmo, nē. Pirmajā tā nebija, golfs, ja mēs gribam, rekur ir, ja tu baigi gribi, rekur tu vari nopirkt. Ja tu gribi sev problēmas, tad, oh, pasties. Afigēt. Te jau ir tikko no Vācijas, nav smēķēts salonā un viss ir kārtībā. Tur varbūt var bakalauru daru viss pie stāvā. Šitās izstāsts pēc Winterbeater salona, jā. Tas... Oh, jā, pat nabaga maģīti ir izņēmuši ārā, ir mēs. Jā, šitais es domāju. Ar plauktiem? Ar plauktiem. Bet pasies, jā, viņš jau bija gatavs šim projektam. Man liekas, ka tur ir vāds nav domāts. Vai lietuvieši? Nu jā, labi, šī nebūs tā studenta mašīna. Šitā nebūs, daudz skatāmies tālāk. Šis nebūs pirmais, tas, kas viņu ielika, viņš ir stulbens. Tev ir jāpiezina, tev tagad jāpiezina, jau jāpasaka, ka tev ir kļūdes, es slinēju, lūdzu nomainiet. Viņš tagad benzīni bija šī cauta. Es jums varu pateikt, kura mašīna nebūs. Tā Subaru Impreza, lūdzu nepēcēt, jo tā nebūs stulbens mašīna. Vai arī Ford nepēcēt. Jā, Ford arī, lai. Nekad nepēc Ford. Oh, otrie golfiņi, tie gan rulē, man liekas, šitie, nezinu, tā kā leģendāras mašīnas. Man liekas, ka te ir bišiņi kaut kas, viņi taisī. Viņi ir špaktelēts kaut kas sēnos ir. Tas varētu būt arī tunings, tā kā, apdeģis bišiņi. Vajag vienkārši atrast kādu veco opi, kuram ir golfs, kurš ir sēdējis uz laiku. Labi, ejam. Projekts. Davai, ejam bišiņi tālāk. O, oh, paga, nē, apakaļ, tur bija viens baigi smuks sēdinātais. Nē, tāds sudrabains. Kur viņš pazuda? What the fuck? Ah, rekur ir! Rekur. Jā, pa štuka trīs. Zemā. Rekur, jā. O, oh, pasies, tā kā karalis tu būs. Viss gold diggers tu būtu tavējās. Nā, šis jau bišķi sataisīts. Šis varētu arī, pa tādu naudu varētu arī nopirkt kaut ko bišķi jaunāku. Un šis vairāk, ja tu gribi mazliet izcelties. Jā. O, oh, šodien tu varbūt sportists, pirmais čals. O, oh, viņš pat savu ielicis ir normāli sporta beiņķi. Pirmais rajonā. Ok, glāžu savilcējis arī. Nē, šis tiešām ir racing golfs. Opa. Rob, gribētu šitādu te pagāst? Jū. Es gribētu šitādu mašīnu vienkārši. Dāju otrais gal... O, oh, bet šitais arī īstās bišu multāns. Tam jau īsts. Sporta filtrs, rekur. Nē, viņi jau viss. Nē, šitas ir labs īstenībā. Jā, tas ir tas, kā viņš sanāk, GTI, vai kas viņš ir? Kādi golfiem bija šis? Bet tas panels ir, visiem vai te tāds panels ietiekšē? Nē, šis ir labs. Viņš prūsiņā novāc. Bet nu, nē, viņš jau viss parāda, viss skatībā. Tur vajadzētu iziet cauri visam. Tur... Ejams trešiem. Trešais jau, man liekas, jau varētu būt kaut kas tāds. Nu, šitien ar šito var līdz šotai aizbraukt. Pazem paprast. Man liekas, ka šitas, tā mašīna, pagāju, var vēl uzlikt bildi, tā mašīna izskatās tikpat ļoti, cik tas čels neiespring uz bildēm. Ne? Nu, tipa pohvīt nofučējiem. Kaut ko. Kā jums, jā. Pat, Jā. Jā, šitien vairāk sanāk. Tā iztāst, es ēnu pārdodu. Tur varētu pat tekstu ielikt. Oh, nopēciet man nopisto golfu. Universāls, re, kur ir golfs, bet nē, ot. Nē, to vienu lejā. Šis jau ir, tas jau ir ielikt. Sēdināts pa pusē. Jā, o, tas ir pacelts. Šis nav pacelts. Šis arī... Viņam šis ir Liepājums, ir jāņem. Pa cik? Pa 200 eiro? Pagad, nav apskata, ne? Nē, nav apskata, nē, jā. Būtu apskata, es tu līdz patiņam zanīt. Viņa motoru vietā bija pūmus, man liekas. Motoru vietā pūmus? Nē, pasties tur, ā, nē, ir kaut kas, motoru vēl palicis. Nē, Agars Edraks, kad rūsē tie golfi. Nu, viņi grūsē, jā, šitie trešie, man liekas, ka nav...
Bet davai ar apskatēm, jo es būtu students tagad, es gribētu ar apskatu pirkt. A žēl, ka nevar ieklikšņāt, ne? Tas ir stulbi, bet es davai iznomēju ar leurus. Davai, kāds puķis pārdod arī? Eku pat 350 eiro. Eku šitas tā zemāk vēl, sarkanais izstāsts smuks, jā. De? Jā. Šitas izstāsts, jā. 370. Šis nice izstāsts. Oi, tās lāmas gan izstāsts. Underground, tas otrais underground. Varam sadarāk, otrais underground nāk līdzi pārgurt no mašīnu. Eku, kas šis ir? Tas arī, tā arī būs pēdējā skatu. Devil Evans, šis jau ir slīpes. Kas tur notiek tajā hobē? Viņu tiešām kāds sašās? Tur kāds deal veids. Negāja labi. Davai iem pie 46. Mēs esam 46. 36. Ne? 46. 36. Nē, nē, labi, davai 48. Ko mēs tur ar tiem veciem plamiem? Kāds pasaka? 99. Sāc no tā. Man liekas, ka bija... A, kāpēc tu vienkārši? Tas tā ir cena. Renāk, kas tas piedvienies? Jā, jā. Davai. Lētākos. Bet ar apskatu. Benzīns. O, ņifigā. Pa 600 eirīšiem šo tādu rieķer. Normāli, tā ir kūtiņa. Bet tas ir divi benzīns. Tas nekas, pat ziemā varētu reku manuāls. No, ā, nu jā, studenam. Man es laik gribēs bišķi paņemt un pagāst. Un jā, jā. Miskast paņemt. Students gāst, var, es nezinu. Nē, nē, studentam dīzelī 2 litri vajag. Pelmenis čaņi kanča riegās. Nav vairs tik. Opā. Šitā mašīna varētu paņemt un vienkārši kokā iebraukt. Tā ir piektā sērija? Nē, tas... Robi, tu esi atlaists. Tas bija joks ārā, kā... Nu, kā tu bija to piekto sēriju? Ieliku viņai dibenā un tev bija piektais kompots? Jā, jā, piekto. Nā, reku dīzelīt. Normāli aizmu, kur viss norūsējis. Viss priekš norūsējis. Tas ir 2 litri dīzels. Vienīgais ar šīm mašīnām nopērkot būs, zinu, baigās problēmas ļoti ātri. Ja tur viss lien, tam deņ, nu, viss līdīs ārā, kas nav sataisīts. Tev jau jāstāst viesi šitāds īpadījums. Nu, ir štuks, jā, tur zem štuks, tu var tikai gals aps nopirkt. Jo tas jau prikals ir, ka tev liekas izskatās, varbūt normāli, viņš tur ir piekrāsējis ar flomasteru kaut ko, bet tu viņu nopirks un sāksies ēla. Tāpēc... Es domāju, ka mēs varētu paskatīties studentam X5, kā kas ir ar X5 vecajiem. Jā. Vecajiem. Bet īstumā Semjorkas arī varētu diezgan jūt, jo viņas nav dārgas, viņas uzstrādā, man liekas, ir ļoti. Pa cik? Nois. O šī ir mašīna, ko studentam toču nevajadzētu iegādāties. Tu reāli līdz skolai nevarētu aizbraukt. Degvēl nav viss son. Oi, standarts. Tur čels, opa, zaļais? Kāpēc tur visi ir vienkārši zaļš? Un kā tev liekas? Anglis? Anglis? Tad ir skaidrs, jā. Bet tas ir Anglis? Nē, tas ir normāli. Kas par riteņi? Ej, noskalni gribētu, es uzreiz uzliku čonīgu bumeru, mozončiku. Oi, zini, kas man ritīgi griebjās? Tas tie koka paneļi. Zini, ka daudziem liekas ritīgi aksesuāri un ritīgi patīk, bet man ritīgi griebjās. Arī jaunajā mašīnā joprojām viņi dzīvo iekšā. Un es, kad es skatos, viņš jā. Viņš ir, jā, es neteiktu, ka es arī esmu fans. Viņš ir ļoti īpatnējs. Parunā mikrofonā. Viņš ir tāds... Oto parādījā. Tu paskaties uz viņu un tev liekas pirmais, ka tas ir tā kā koks. Bet viņš nav, viņš neizstās pēc koka, viņš ir tā kā... Man viņš atgādina tad vidus, nu tā kā tādu krievu, kam patīk jā. Pīpēt mašīnā jā. Un brauc ar bumēru. Jā. Tas koks man to atgādina. Viņš neizstās kā īsts koks, viņš izstās tā kā
kaut kāds, mēs nezinu, safačēts un sabildēts un salikts kopā un uzprintēts virsū vienkārši. Bet ir nedzīves. Kaut kādas koku sērijas, kas ir diezgan skaitās baigi ekskluzīvās. Viņas ir. Jā. Lai, ka mums mēdīja mašīna, jā. Bišķiņ pie Arču būs jāaizved sametināt. Bet īstenībā es rītīgi gribētu busiņu. Nu, tieši ar komandu kaut kur gāst busiņā, jo tur mums nav jādalās mašīnās, un mēs varam rītīgi tusēt mašīnā, var montēt kaut ko un darīties. Tā kā Kilkim žaibu? Jā, nu labi, tas jau... Tas bija bišķi būt traku. Bišķi ir prātīgāk nekā to ne. Bet Renāra uzliec mašīnu, kas būtu studentam vislabākā. Tu jau noteikti tas meklējis tagad. Uzliec mašīnu. Līdz Renārs, kas ir mūsu tā kā hosters, tehniskais. Viņš uzliks līdz mašīnu, ko vajag jebkuram studentam. No, ej, bet šito gan ir laba. Es pagaidzīju. Parādi vēlreiz kādu bildi. Šis labs. Es ar vienu modelu vecāku izbraukāju Āfriku. Kādreiz. Viņi neizjuka. Viņi ļoti labi turējās. Tā kā tās mašīnas ir pīdzēs. Tas tāpēc, ka tu Top Gear skaties gan jau, ka viņi arī brauc pa Āfriku. Ot, ar šitā te es izbraukāju Āfriku. Tu durus arī izņēmi ārā? Nē, pa tuksnesi? Nē, tik traki, nē. Pa tuksnesi ar kamējiem mēs blizām. Bet negribētu tā kā Top Gear? Nē, iedomājies, viņi nenormāli lērta. Un kā Afrikā baigi karsts, un viņi turējās. Mēs braucām mešiem tur tāpēc, ka tur reizars detaļas baigi daudz, jo tur tās kolonijas valstis, kur varēja nopirkt detaļas. Bet šitie meši vecie ir rītīgi labi. Tas nebūs tā kā trešais ghost. Sangjong! Nav, studentam nedara sangjong. O, joprojām trīs neglīteņi tirgojās. Ja domājies, tu iebrauc pie skolas ar šitādu tā mašīnu. Un tu tāds izkāp ārā, un tu vēl tās Matrix brīlītes ir. Joprojām? Šitā ir tā, ka mēs zvanījām, man liekas. Jūs varat atrast stream, kur mēs zvanījām, Rolanda streams, pie mēs zvanījām šī cilvēka. Ej, pa 409 eiro tikai tirgojās? Jā, tie ir. Ir tādu, viņš rakstīja to centu, ka liksim 400 baigi žāda, vai 409 aizies? Un ielika 409. What the fuck? 409 eiro, mums ir jāņem. Rola, mums ir jāņem. Rola, ja tu skaties, davai sametinu uz pusēm, paņemam to kropu, lai viņš netirgojās vairāk. Uztaisīt video, kur jūs viņu izšķēdat ārā, tipu, tā kā 20 gadus esmu. Mums bija doma uztaisīt drift auto, kādu, nu, uztaisīt pakaļpiedziņu, rītīgi driftot, bet tam mēs izdomājām, kad... Multiple drift. Jā. Bet tad mēs saprājām, ka mums ir katram ļoti daudz tādas miskastas, kur ieguldīt naudu, mēs saprājām, ka to nedarīsim. Jo, ja mums... Iedomājies, ja mēs dzīvotu tādā ļoti bagātā valstī un mums būtu, mēs varētu dabūt sponsors, tam mēs to tādu prikolu steisītu. Jā, arī kur sēņu playlistu rakstu, ieejam pie tūningotajām mašīnām. Tā ir vienmēr pats labākā sadaļa. Ekskluzīvās? Nē, tūningotās. 5? 5 tikai, kādreiz bija daudz? Viss nopirkt. Viss nopirkt uz vasaras sezonu. Rekur zutim! Vojāģers! Aiziet! Ei, 3, nos, 3 benzīnes, zūti, ja tu šito skaties, pasties, kas par Mīgles lukturiem, pār sliekšņiem. Viss ir šķība un līk. Numurs, nopietni tāds numurs viņam, nevar būt tik ekskluzīvi. GG. Tikko uzlikts jauns numurs. Divi štuks pa numuru vēl klāt. Negrib nopirkt mašīnu pa se. Ei, tu nos, tā šitādi gan varētu līdz pozitīvusam aizbraukt, ne? Negrib nopirkt 750 eiro plus 2 pakas pa numurzīm. Tas tik labi izklausās. Bet šitas ir labs aparāts. Šito. Man patīk tie paklāji. Jā, brēs. Pasties. Ir piedomāts. Pie detaļām, pie sīkām detaļām tā ir piedomāts. Bet šitā nā varētu tiešām arī fake taksī filmēt. Jo, ja mums sāks sūdīgi iet ar darbiem, tad mēs pārsvičosim uz porno biznesu. Labi, filmēsies? Jā. Voyagerā. Bet tam mums jānopāk numurs arī. Mēs sabiedzēsim, mēs pateiksim, nu daudz tagad, bet numuru atstājiet, mēs viņu nopirksim pēc kādu laiku. Opa! Tā mēs arī savu kanālu varam nosaukt, GG 3333. Jā. Un tāpēc viņam ir tuningots uzreiz? Jā. Kas tas pa pasaudu? Bet nauģiks normāls izstās. Nu, izstās viss čil. Motors ar diezgan tāds. Opā! Es ar sadarāju, ka Krievs... Krievu komentu... Krievu apraksts. Es zināju, ka tas ir Krievs. Viņam
Viņiem ritīgi cepīši šādas mašīnas. Parādi vēl kādu bildi. Afīgei. Wow. O, te čīstā underground disks nāk līdzi. Tas ir augsts. Te nāk underground disks līdzi. Paļubom. O, jā. Te viss mazās mīkls ir iekārtoši. Galvenais, ka tev ir prostie dzelži diski ar tiem kalpakiem. Ārā. Neaizmirs. Bet stūra gan smuka. Man patīk stūra. Tā ir oriģinālā S-Line stūra. Ei, nu bet te čels ir... Bet, oh, viņam ir zelta, tas ir gaisā. Ei, tu nozīmi, saka, ej, mazā. Tu paskaties šito un attais kalba, un tur ir zelts ir. Šitās ir normāla studenta mašīna. Šitā, cik viņi maksāja? Tik pat, cik numurs. Tik numurs. Bet šis te tik pat, cik Voyagers plus numurs 2700. 50, tas... Bet tiešām tieši tas pats. Tā pats summa. Nu jā, mēs paņem Voyager tā nu... Opa! Opiņā. Tas ir vilciens, kas viņš sniegu. Nē, cik, tas ir underground. Sniegu, šķūrē, tas ir underground. Opa! Jā, Rob, tev vajag šitādu mašīnu, man liekas. Jā. Rob, tev vajag šitādu mašīnu. Es pilnīgi iedomājos, ka tu iekāp viņā un uzliec dubstep un brauc ar atvērtiem logiem. Ar kantainiem lukturiem un tādu... Ei, tu no šitais ir šedervs īstenībā. Jā. Tā, pagaidu, jau palasīt sludinājumu. Automašīna labā stāvoklība, kārbu un dzinēja strādā ideāli, ritošā daļa savas ideālā kārtībā un ieguldījums. Ej, moši piezinam viņam pajautājumu par tuningu. 1.9. Dīzels. Vrum. Nagrīz. Kas? A, vispār var? Bet vispār man arī bija pirmā mašīna šķūnīga caldī. Tāpēc, viņš nav spēlējis pirmo vai otro underground. Tāpēc, ka viņš būtu salicis savādāks bumpers? Tieši tā. Nu, tu nevari uztaisīt. Es domāju, ka viņš ir atspēlējies un viņš vienkārši gribēja kaut ko paeksperimentēt. Jā. Nezinu. Nu, var jau nopirkt, iemest grāvi, nezinu. No. Da labi, paka, ko nopiem? Viņam ir zīmīte priekšā kā mērsiem uzliek. Tur tik daudz, kas notiek, ļauj man paga koncentrēt. Tur nē, mašīna izstās čil. Rolls-Royce zīmīte, cits grills. Tā nav Rolls-Royce, tā ir Volkswagen zīmīte. Nē, nu bet tā kā Rolls-Royce tur. Jā. Grills, citi lukturi, un tad vēl tā uzlaps. Nē, mašīna pa sev normāli izskatās, bet... Nu, nomainīt lukturus, nomainīt to priekšējā zīmītī, nomainīt diskus. Nomainīt motoru? Motoru dīzels būs ok, ekonomisks un 170. Jā, man liekas. O, te viņš no viņš tā lika iekšā, viņš domāja, pļāns jāliek vēl vienu bildu no augšu, kā izstāst, un viņš no augšu, čk, nofčer. Manuprāt, Tad viņš noskrēja lejā, vēl nokrifičēja apskati, jo saprat, ka vajag pielikt. O, reku salons. O, pasies, kas pa miroņu galvu. Ā, divi? Nopiet. Mhm. Šis kā jau Volkswagen. Man patīk, ka stūrē tas, kā viņa sauc? Miroņu galvu pīpinājumā? Nē, viņš ir, tas bija... O, es viņam kalkulātors, tad palabi. Viņš seriāls vēl, kā sauc to? Tas ir kalkulātors? Sprinters. Paga, apakaļ vienu bildu uzliec. Viņam sanāk, puķīti ir augšā. Viņam aug. Forši tā puķīti ļoti labi notiek, tā kā sajiet ar dizainu kopā. Pa viss ir padomāts, lai mammai patīk, lai pašam patīk, un visam ir kaut kāda savu. Viņš ir pārkošanas sensors. Atkal koks. Consumption. Dēļ panels. Jā, viņš drošīs pēc. Jā, šitā bilda labāk. Ielika vēl vienu. Ja, šitām vismaz zupa bišķiņa ir. Pagai, parādi vienu apakaļ. Pagai, zupa nemainās. Te ir... Mainās zupa, zupa ir izvēlēt. Kā viņš šodien tik īsā laikā nokurināt tik daudz zupas? Pagai, tad sanāk, ka viņš ir fočējis. Tad viņš ir fočējis ar pauzēm. Nē, skaties. Pasties uz nobraukumu nu, blaks. Redzi, 7, nobraukums 8, ir tāds čisto. Viņam izlīst benzīns vienkārši uz līdzenciet. What the fuck, reāli greģi. Viņš arī ieiet, es esmu uzreiz pārdot.
Viņam nav jāiet augšā. Tāpēc viņš arī tik ilgi čakarējās. Viņš visu to degvielu nokrināja. Viņš dzīvoja tajā mašīnā. Viņš kamēr lika iekšā. Vienkārši mēģināja čipa audavaižu taudī. Kamēr viņš uzrakstīja un viņam apsild gāja, viņš nodedzināja visu benzīnu. Nē, ārkārt. Kopumā mašīna ir okay, ja tur izņemt visas tās briesmīgās lietas. Bet studentam? Arī studentam 2 litri dīzels ir normāls. Cik viņš maksā? Cik maksā? Nu, reku studentam normāli 4 paga, puspaks. Paga, nobienišķi grib 5 paks par šito mašīnu. To jau mašīnu. Es runāju. Viņš ir reāli sakurījies. Tagad beidzot pieslēdzies. Un tik daudz bildes salīdzis. Okay. Nu kā tas tāpēc, ka viņam jau nav kāpēc ko darīt? Kāpēc viņam ir vairākas vienādas krēslu bildes iekšā? A, viņš domāja, maši jau var likt tās bildes, cik daudz tur jā. Tāpēc, ka viņam nav dzīvoklis. Viņš dzīvo, tur redz, viņš esā iet iekšā. Var pateikt, viņa ir nu, gaisa, tā viņš uzlaidz, sanāk, viņš sildās viņš mašīnā. Vienkār, jā, viņš dzīvo, viņš vienkārši uzrakst. A, viņš cer, vienkārši pārdot Facebookā mašīnu, nopirkt kaut kādu dzīvokli. Ne? Pa piecām pakām. Ne? Var nopirkt dzīvokli pa piecām pakām? Var. Kaut kādu dzīvokli jau var? Rīgā, man liekas, baigi grūti. Rīgā? Nē, Liepājā var. Liepājā var, man liekas. Rīgā, ko tu Rīgā pa četrām pakām, to var es nezinu. Vien, kas šitās sportinieces? Nu, te mēs studēju mašīnas neapdīsim. Es vakar, nē, aizvakar. Es aizvakar Liepājā redzēju Volgu. Volgu. Jā, es redzēju bildu brūsas bildes. Ar kaut kādu V8 motoru un nenormāliem 20 hrom. Jā, mums to čālu vajag dabūt rokā. Jesus Christ, tā mašīna negārši brauc un viss tik patīkam. Tiks amerikāņu uzskuls, ne? Jā. Es maržu, un kaut kāds monstrās V8 motors. Viņš vienkārši lēn. Papisam, tu ienomējies, es čālus tagad pārdod savu pasādi, jā, pa piecām pakām. Viņam jāpār dzīvoklis. Pasies Liepājā, vai var pa piecām pakām dzīvokli nopirkt. Pamēģināsim var. Atrast. Nu var, es domāju, ja labi grib. 5000, ja 5000 viens neskaidrs. Jā, 5000, davai, jā. Liepāja jūs pie? Gan jau, ka groviņu sieglās. Liepāja, vienkār. Nu, uzliec pārdot, lai nav īras dzīvokļi. Baig daudz ir īras. Re, kur viņam pat paliek pāri uz zupai. Ideāli. Te viņš varēs nolikt to puķīti. Viņš notiek ņemsim līdzi. Ej, tu noskas tas par pritonu. Tas ir par Kāpēc Baltics. Tur ir saules sardziņš? Kāpēc tur ir saules sardziņš? Tas ir īstais par Baltics. Tur ir office veicis. Tirč, mērķ, veikals, šis jātais tur vaļā. A, kāpēc? Nē. Nē, nav jau nemaz tīks. Nu, īstenībā šī vieta, kur mēs tagad runājam, izstījās tieši tāpatās kādreiz. Jā. Tieši tāpār. Jā. Cik šitais maksā? Šitā daru nopirkt. Ar visiem kaimiņiem. Nu labi. Un kas tur vēl? A, tas pats ir normālām bildēm. Labi, tālāk tur bija gan īsti pa piecīti. O, jā. O, te jau legit izstās. Nē, nē, pagaid, vecīt, šito visu var izramotēt. Tev rokas aug īstajā vietā. Vecīt, tad tieši tā pat izstījās. Jā, tas izstījās. Tikai augstā griezta te bija, nekā tur. Labi, nebija tik trāk. Nu, vecīt, tā bija diezgan, nu, labi, varbūt netik, jā. Bet šitas vispār nav slūdīgs variants. Kurā vietā tas ir netālā Heisburgeri, man liekas, ne? Netālā Heisīšu. Mums mēs varētu uztaisīt pārsteigumu no Alviem nopirkt dzīvokli un izremontēt. Un viņi vienkārši būs blakām hesīti, viņam patīk hesīti. Vai arī to pasādi viņam nopirkt. Jā, tā jau pērkam pasādi, nebūs čukars. Nē, pērkam Voyager. Vē, bet to Voyager vajadzētu. Viņš tik lēts arī, bet viņš no pilnīgi uzpusījās. Bet ar visu numurdzīmu. Bet divas pakas pa numurdzīmu, 750 pa to Voyager. Mēs jā, bet no, ne, normāls ekskluzīvās pa 3.7 pakas. Reku, tu vēl viens sludinājums palicis 5 pakas. Tālāk nesīs. Nekur brosudīju rakstu. Evo, kādu man pirkt mašīnu, ja man ir 15 gadu un gribas pa lauku pļavām augt, ieteicams pakaļas piedziņas vai 4x4 bez apskatas ar darbu. Nu, tur jau tālu nav jāskatās. Žurka, ko tu vēl... Zini, ka tās žurkas palika dārgas tagad? Es zinu. Vispār pakaļas piedziņas mašīnas atrast tagad lēta, ir baigā problēma, man liekas. Mm-hmm. Ah, vot, Omega es ieteiktu. Tāpēc, kad mani bijusi arī Omega vesels divas dienas. Ar 3 litru Bambi dīzeli nenāca Omegas? Arī, jā. Nu,
Nu, BMW? Nē, taču. Jā. Labi, es nezinu, tiks ir. Opel. Opel, jā. Viņam bija 3 litra dīzeļa motors no BMW. Jā, jā. Man bija 2 litru benzīns. Nu, man ir Omega, ko mēs Lietuvā nopirkām un izšķēdījām divās dienās. Tev, man liekas. 2 benzīns? Ar gāzi, jā. Mēs nopirkām Lietuvā uz sacensībām Omega. Es zinu, jūs man toreiz savācāt uz... kas tā piela bija Hulich iela, jūs braucāt. Bet ar Omegu? Nē, Omega līdz Latvijai netika, kas viņu nopirka Lietuvā, viņu arī izšķīt. Tas bija cits Opels, tas bija tas, kas ir 300, tas, kas mums YouTube'ā tās sērijas, tas ir cits auto. First generation. Jā. Nē, tā bija Vectra? Kas tad? Ģenerāls. Kā pēdējais šis Latvijas pasākums rāli dzīvokļi? Čau, ģenerāli, vecīti, prieks tev redzēt. Kaut kad ceru tev Liepājā ieraudzīt, tagad jau smūks laiks paliek, es domāju, ka tu varēsi ekskursiju uztaisīt, atbraukt un podcastāt. Es domāju, daudz gribētu redzēt podcastā, kur tu negēmo, bet vienkārši atbild uz maniem ļoti, ļoti izsmalcinātajiem jautājumiem. Bet kāds salons pastāv? Omegas ir rītīgi labi varianti. Es gāzu, man ir viģiks, labs neliksim, bet man ir viģiks, kur saulīts uz asfaltu griez ar viņu. Visiem viņi gan bija jāizkāp jārā tajā brīdī. Un ar Open Diff, jā. Visiem bija gan jāizkāp jārā, bet man sanāca saulītas pazīvēt. Bet žēl, kad es viņu izšķēdīju nākamajā dienā, un tagad viņš sen jau ir karotais atdot arī. Šitā jau jaunāk, man bija vecāk. A, kas jau labi? Labi, šitā jau bišķi tādi. A, kādreiz, pagad, ja būtu trīslitnieks, tad arī jau vagonu varētu normāli iemest, es domāju, normāli iešķūrēt varētu. Viņi diezgan jaudīgi ir. Šis labs ir. Vai dīzels? Nē, dīzels. Bet tu iekšā kā kings jūties tajā mašīnā. Un kā tu jūties? Žurkā iekāpjā? To, ka drifters. Kā arī tīkstīgs. Jā, apmēram. Pagad, tad nav nekas no Omega mums baigi. Visi ir izpirkuši labās mašīnas. O, jā. Nē, nu, es vismā meklēju savu vienu miskastu, ko varētu pie Elevena workshopā laukumā pagāst, jo man jau žurka būs bišķiņa žēl, varbūt, kaut kādām atsevišķām darbībām. Šito jau vispār ir tik labi izstās. Kurā gadā tev žurka būs gatava? Kurā gadā? Ļoti labs jautājums. Renāri, kurā gadā mums žurka būs gatava? Ā, līdz jūnijā? Bet kur gadu jūnijā? Jā, viņš neteica, kur gadu jūnijā. Starp citu, jūs varat nosīties mūsu BM sērijas, kas nav redzējuši. Un īstenībā mēs iespējams šajā podcastā beigās parādīsim jums jauno sēriju. Varbūt. Varbūt arī nē, bet viņi ir gatavi. Un mēs kaut ko viņu liksim YouTube'ā. Es vienkārši gribētu par to, ka jūs tādu ļoti ekskluzīvu cilvēku atrod laiku skatīties streamu, tad jums kaut ko jaunu parādīt. Bet varbūt arī neparādīsim, jo mēs tikko jau ielikām iepriekšējā sērija, ko redzētu Robjorgs kanālā. Starp citu, mums būs fucking 100 tūkstoši abonamenti. Yeah. Ne jau šim kanālam, bet Robjorgs kanālam. Nice. Nice. Pavisam drīz mums ir palikuši. Renā, var uzlikt uz lielā page, varbūt, lai kāds piesako, mēs kad trīs jaunas subs dabūsim. Jo mana ideja ir tāda uztaisīt, es tev vismā uzaicināšu. Ja? Ja tu labi uzvedīsies. Es tev uzaicināšu uz Balīku, kur mēs sinēsim 100 tūkstoši sekotājus. Nu, mēs laivā... Jā, laivu sābu uzaicināt, cik mums pietrūkst šobrīd. Tev būs adrenahroms? Jā, protams, ka būs. Es šobrīd meklēju zīneņus, no kuriem viņi dabūt ārā. Okay. Tā mums ir... Mums vēl vajag mazāk kā divas... Trīs, mazāk kā trīs pakas. 2,7 pakas tev vajag. Jā, tā kā draugi, mīļa, kas nesako Robjorgs, piesakojiet tagad, jo jūs tādā veidā mēs esam soli tuvāk šitajā sudraba bļembai. Sanāk, kāpēc ne? Tu, kāpēc nu, jūs nomainījāt RV logo? Tāpēc, kad mums bija problēmas... Viņš nav īsti nekur pazudis vecais logo, bet mēs viņu nomainījām uz šo, jo viņu ļoti grūti bija, veca logo ļoti grūti bija uz mašīnām līmēt. Un uz, viņš pazūda vienkārši. Viņam slaukums ir liels, bet viņš ir plāns un līdz ar to viņu nevar redzēt. Un tāpēc mēs izstrādājam jaunu logo un līdz ar to šis uz mašīnām. Uz Kristapu, teiksim, tagad uz Bluču mašīnas, FD, nes FD, bet RDS arī.
ir jaunais logo, un viņi jau pa gabalu var redzēt, kas tur divi cilvēki pieskoja tev. Jā, divi cilvēki. Paldies jums. Tā kā ritīgi forši. Sticky Productions. Pēc apģēru izskatās, ka Roberts spēlēs PUBG, nevis būs buzzers riktīgs kam reidu. Jā, reku pat šajās sūdu mazajās nekvalitīvajās bildēs, kas ielikt piektajā mājā, redzī? Jā. Veco nevarēja. Un vecais aizņēma ļoti daudz laukumu, reklāmas laukumu, bet viņš nebija liederīgs tādā ziņā. Es ceru, ka es atbildēšu tev jautājumu. Jā, jā. Cik izmaksāja tāds logo? 100 tūkstoši Latvijā izmaksāja tāds? Ja mēs viņu reklāmas aģentūrās taisīt, tad noteikti. Tas būtu vairāk nekā 100 tūkstoši. Kad 120, tad visiem nodokļiem. Jā, bet bet vismaz tu var numuru nopirkt, ja tu tādu uzgrēji no piķi. Arīk, vēl divi. Vēl divi, paldies. Ik pa diviem nāk. Baigi labi. Varbūt, ja mēs streamotu non-stopā mēnesi, tad mēs arī 100 dabūtu visu laiku pušot ārā. Ko tas koķis līdās sākās? Var koķim sekmo līdzi? Minimāli. Nu, cik tas ir minimāli? Es nekam tas ir tā, ka tu spraudziņu paskaties. Tu bratans tas skatās par reizi? Jā, viņš ir mans lielais informators par sportu. Vai tu sportu. Vispār neskaties? Es skatos šeit tad. Nu, bet skatos. Tas ir, ja tu minimāli tas ir tā, tu bratans skatās, bet tu otrā istabā pa tādu spraudziņu skaties. Tā kā, ja? Bet apmēram, tā baļa neuzskatītoši. Jā. Tad tu nesūd neko nezini, ja? Es tev gribēju bišķi papļābāt hokeju, bet laikam nebūs, ja? Nē, es nebūšu īstais. Nu, labi, davai. Par kuru komandu fanos tu var atpār? Kanādu. Stūpes. Stūpes loks, tu esi atlaists atkal. jā. Nu. Kā mums iet hokejā? Mums ir normāla komanda. Man īstumā, es piem nezinu. Ja godīgi, man, ja daugu viņš nesūdzās vairāk, tad tas, ko tagad Kalvītis ir izdarījis ar Latvijas hokeja saimniecību, ir uz labo pusi, jo ir treniņu talpas un viss pārējais ir normālā līmenī, vismaz, nu tā, kad nav tik trakā kādreiz. Un pēc viņa teiktā, kā ir budžets izkaušojies, par ko mēs nezinu, tik sīk, tikai lasu, kas ir medijos, bet man liekas, ka viss ir labāk un riktīgi sarājām, ja? Jo it kā no šīs izlases baigi neko negaida, bet varbūt tajos brīžos, ka mēs viss negaida, kur varbūt tad izšaus. Jā. Es baigi ceru, ka nu, ceturtdaļas finālā vismaz tiksim. Tas jau ir tas normatīvs. Jā. Viens pāris gads bija tā, ka nu, kaut neizkrist no grupas ārā, vai ne? Jā. Ai. Klausies, tu esi pīpējis zāli kādreiz dzīvē? Nē. Nē, nu nopietni. Jā, ir sanācis. Tev ir sanācis. Vienkārši es gribētu parunāt par zāli. Cik es zinu, ka nesen Latvijā gribēja pieņemt likumu, kur bija cilvēki ļoti daudz sabalsojuši par to, kad vajag dekriminalizēt. Jā. Jā. Nu, un principā tas pasākums, kad cik tur cilvēks ir, cik cilvēki parakstījā? 10 štūkstu? Es man nav, jā. Bet ideja tāda, viņiem sanāsīja parakstu, viņi visu tagad iegāja, pēc tā, ko es zinu, tas 3 minūtēm apsēdās pie galda un pateica, lol, nē, un visi izgāja ārā un pateica, ka, nu, pajāt visu šito tā pasākumu. Kāds tās viedoklis par visu šito tēmu? Manuprāt, nu, viedoklis, man saka, konspirācijas teorijas. Nu, es nezinu, varbūt man arestēs, bet šitā es pateikšā nē, bet, nu, manuprāt, tiem, kuriem Latvijā pieder alkohola industrijas, tie ir arī mazliet atbildīgi par to, kāpēc mums nav Latvijā tāda lieta legāla, kamēr Vācijā viņa ir legāla, Šveicā viņa ir legāla. Bet šajā gadījumā neiet runa mēs par to, vai tas ir legāls vai nē, bet par to, kad, ja tev, teiksim, ir grāmas kabatā, ja tev noķer tev, vai arī tu esi bijis Amsterdamā uzkurīt un atbraut uz Latviju, un tev pēc tam paņem uz analīzēm, tu esi krimināli noziedznieks, pēc mazliet. Jā. Par to ir runa, kad ir šausmīgi 90. Gadu tāda likuma vēl projām. Mm-hmm. Nu, ja mēs paskatāmies uz Eiropu kopumā, tad Latvija, man liekas, ir viena no pēdējām valstīm, kam ir tik bargi sodu par šo lietu. No salīdzinu, kamēr Latvijā tu esi krimināli noziedzinieks, narkomāns un vienkārši briesmīgs cilvēks, ja, ka tu uzpīpē un aizēji pie ledes skapu, izēji tur pusārā un mm-hmm. padzējies ūdeni. Tikmēr Vācijā ārsti rākst ārā.
Nu, kā medikamenti. Tas ir skaidrs, ka tas... Vācija pagājušajā gadā pieņēma likumu. Viņi raksta pacientiem ārā stafu. Bet tu raksti jau sen jau, man liekas. Pats nē, Latvijā, man liekas, ka var. Vai tad nedabūt ārstniecisko marihuānu, ja tev ir tiešām kaut kādas mentālas problēmas vai kaut kas, kas tev noņem sāpes vai, teiksim? Nē. Latvijā tev mentālas problēmas tev izrakstīs kaut kādu ksanaks ārā. Ok, es nezinu tiksīgi, bet nē, tas par zālēm pasaulē. Te, jā, bet es vajag tiešām domāju par to, ka tas skaidrs, ka gan alkohols, gan, teiksim, tā pati zāle, vispārējais ir baigi. Nu, nekas baigi, tas nav kultivējoši, un to nevajag darīt. Nu, labāk ir bez tā visi iztikt pareizi. Bet, ja tomēr atrodās, ir kaut kāda nu, cilvēkam, tā ir viņa kaut kāda, tā viņa tā fīča, ja? Tad, principā, ja runa par zālu vai ko, tad tu kļūst, tev uzskaitēs met virsū un visu pārējo, un tu tev ieliek tādā levelī kopā ar tiem, kas špicējās un zog metālu un visu pārējo. Nu, īstenībā tur diezgan nu, krimināla process vai kaut kā tur bija, ne? Es nezinu tiksīgi. Nu kā? Un nekas nemainās, jo vairākas reizes jau mēģināja tā, to bišķiņ pielīdzinājumu. Tāpēc, ka Latvijā jau ir reāli, nu, tas ir mans viedoklis, varbūt cilvēki var piekrist, var nepiekrist, bet manuprāt, Latvijā jau te cilvēki nodzēruši tās smadzenes. Nu, viņi ir tik... Es esmu dzirdējis cilvēks, kas nekad nav pīpējuši, un viņi ķip saka, o, tu tur kļūsi tur pa narkomānu, tur vēl vispār kaut ko, nu ķip, ka tas ir gateway drug. Kad tu zini, sāk zāli pīpēt, pēc gada tu bet kreņi, ir jau daļa, kam tas savu. Ir gateway. Tas jau, es esmu dzirdējis arī tāds gadījums. Tas jau nav viennozīmīgi. Protams, ir gateway, bet ir arī cilvēki, kas vienkārši viņiem, teiksim, ir pieeja jebkurai substancei. Viņi vienkārši uzpīpē. Jā, protams. Es zinu cilvēks, piemēram, es zinu cilvēks, kas var dzert tā kā lopi. Viņi var kurīt tā kā lopi. Viņi var šņaukt un mest vēl uz kaut kādas lietas tā kā lopi. Bet viņiem, piemēram, ir bail no sēnēm. Viņi nekad neņems neko tādu savu iekšā sistēmā. Tu esi mēģinājis sēnes? Jā. Var izstāstīt, jo es nekad neesmu. Es esmu no tiem cilvēkiem, kam ir reāli liekas bail no kaut kā tādu. Varbūt tu var izstāstīt, kāds ir tas... Tu savu pirmo reizi atceries ar sainiem? Jā. Nu, kas bija tas pirmais? Tu tā kā... Kurā vietā tas notika, kā tu biji izplānojis to savu... Es saprotu, kad... Cik es esmu dzirdējis? Es mājās pirmo reizi. Es saprotu, kad vajag sagatavoties mazliet tam visam, ne? Jā. Pirmo reizi, kad tu... Es esmu dzirdējis, pirmā reize, tev pirmā reizē vajadzētu noteikt kādu čombāks, kurš to ir darījis, kurš zina, kas apmēram notika. Ja tu zini. Nu, ir vienkārši tā, ka tu paliec, tā kā tu uzpīpē stafu, piemēram, o, tev tu garšo tas vairāk, nu, tev pastiprinās lietas. Un tu šausmīgi jūtīgs paliec. Nu, ja tu pasēņo, tad tev tas viss pieredze būs vēl spēcīgāk. Nu, man ir bijis tā, ka es jūtu cilvēkus ārpus durvīm. Nu, tā, ka es zinu, ka viņš tu līdz ienāks iekšā. Nu, tu laik visu kaut ko jūt. Kā es to varētu mēģināt izskaidrot, nu, tu nevari izskaidrot lietas, pēc, ka viņam nav vārdu. Es nevaru pastāstīt, kā tas jā. Kā tev ir, bet, nu, bet teiksim, ja tu iedzer, tev tiek aiziet acis, un tu kaut kur skraidi un cities pie kaut kādām durvīm. Tu vēl tev ir uzbudinājums baigais. Nu, kā, nu tu vienkārši tā, tāds muļķītis neko neredzi, skraidi, nu, kaut kur sities gar kaut kādām durvīm. Ja tu uzpīpē, tad tev to arī, teiksim, pa kaut kādām zināšanām, ja tu fokusēt, koncentrēties, tad to ar uzpīpējot, tad mana situācija būtu tāda, ka es ar, teiksim, pieiet pie kaut kādām durvīm, attaisīt viņus un paskatīties, kas tur notiek iekšā. Mm-hmm. Ķip tajā pasaulē. Kaut ko savādāk ieraudzīt, padomāt. Ja tu sēns paņem, tad tu neaizej pie tām durvīm, neatais, nepaskaties. Tev vienkārši visi durvis tiek atspridzināts vaļā ar visām eņģēm, un tev vienkārši tu tik daudz, ko var saprast, ka tu nesapratīsi, tu nevarēsi kalkulēt līdz tam, cik daudz tu saproti, un tad tev nākamā dienā tikai atnāks, eju, īstenībā tur tas un tas, nu, viss kaut ko tu domā. Es, piemēram, zinu cilvēks, kas tur ir domājuši pa sēnēm un tomlīdz, ko es varu pateikt, ja tu gribi patusēt, teiksim, aiziet uz klubu, neņem sēnes, tu sev sačkarēsi to vakaru. Sēnes, mm-hmm. nu, manā pasaulē sēnes nebūs narkotikas, tas vairāk būs jau šamanisms. Mm-hmm. Bišķīt dziļāk ielīst. Ja tu gribi tur
es nezinu, paņem ekstazī vai... Man nezinu. Vēl bez ekstazī mēs tiksim, bet man vairāk jautājums par sēnēm. Tad tu... Bet nav tā, ka tu nobīsties no tā... Cilvēku grupa, kas nobīstās no tā, ko viņi redz, un viņi tā kā... Jo. Nu, pasaka nē, un riktīgi sākās Es no malas esmu redzējis kā čaļu, kas viens otru pazīst trīs gadus reāli. Nepazinu viens otru, var teikt. Nepazinu vairāk, jā? Jā. Nu, viens no viņiem nepazinu, tāpēc, ka viens bija riktīgi nost. Ok. Un pēc tam prasīja, ev, tas bija tas čaus, es tā. Jā, what the fuck, tu neatpazini? Jā. Nē. Bet tas bija tās, like, bad trip. Bad trip nozīmē, ka tu tiešām to stromjekas sākās kaut kāds, ne? Bet tas ir atkarīgs no tava garstāvokļa tajā momentā. Arī. Un no tavas kompānijas un viss pārējiem. Ja tu paņem sens, tev būs atspoguļojums, kā tu iekšēji reāli jūties. Tev tiks atraucīs vaļā. Tev liksies, ka tu esi šausmīgi neaizsargāts. Ka tev nokritīs viss tas, ko tu te esi savēdojis apkārt. Viss tavs ego. Mm-hmm. Bruņas, aizsardzība par citiem cilvēkiem. Es tev vienkārši viss nokatīs, un tad jā, tev ir tas štroms, ka tev kaut kādas nenotiek. Tas tāpēc, ka tev tas tavs ego kaut kur bišķi piezīmējās, un to var sākt domāt kaut kādas vairākas lietas. Tev ir jākontrolē, ko tu domā. Tas tā kā mašīna un stūra, un tu var iestūrēt bet tur ir, es esmu dzirdējis, par tas bija ar sēnēm, kad ir līmeņi, tā kā iet pa līmeņiem, tas, ka tu var sasniegt no tā kā attīstīties tajā visā pasaulē, teiksim, saprotot, pieņemot kaut kādas tur tās lietas un tā tālāk. Un... O, es nezinu, tas, tur jau tas var būt DMT realms jau. Jā, tālāk, es mēģināju DMT. Nē. Nav kādreiz niezējuši nāk tā kā paprovēt? Man nenormāli daudz cilvēku ir skābi piedāvājuši, bet es nekad neesmu LSD vēl pamēģinājis. Ar DMT man būtu, varētu varbūt kaut kad pamēģināt no tevi. Pagadam, DMT nāk arī visi tie eģiptieši, tie visi zīmējumi, kas ir un viss tas... Un tas ir tas pasāks, the ultimate stuff. Jā. Tas Joe Rogan shit. Jā. Tur, ka tur iemaut, tad tur ķip. Jā. Tas viss, ko tu zini, tiek vienkārši tā. Tas jau nav, tas ir spiritualisms, nu, tas šamanisms. Tas nav ķip, jojiet potusēt, paņem iemet sēns, aizēju uz klubu ķip, un tev vienkārši nenormāli paranoja sākās, un tu nezini, kur vispār likties. Un tu jūtīs kaut kādas enerģijas un spēks, un es kaut ko, un tad tev vakar sačakrēt. Sēns ir domāts pasēd mājā ar pāris cilvēkiem, paņirdzat pa kaut kādu lietu, parunājot pa kaut kādu chill. Es sanāk, ka... Sēņu, tā kā lietošanas setups, tu dzīvoklis, jā. Es pat esmu dzirdējis, ka tas, man liekas, bija labāk aizslēgt duras vispār, tev nelaist ārā. Jā, tā, nu var arī tā. Tu paliec manuprāt, tik ļoti nekontrolēts, ka tev... Nē, tu paliec kontrolēts, tev vienkārši gribas to, tev gribas to savu pili. Tev gribas bet to drošību. Iekrāvi, jā, ne? Čip, neviens nekur. Nu, čip, šis ir mans laukas. Jā, čip, nu, tas tik labi izklāst. Jā. Un tas ir tā, nu, tev gribās to drošību. Es nezinu, pēc tas varbūt tāpēc, ka tev nokrīt tās bruņas, nes kaut kas, bet tu gribi tādu, nu, komfī sajūtu. Jā. Manuprāt, viss labāk, ja tu gribi pirmo pieredzi kā ar sēnēm, ķipa riktīgi cool, lai tu saprast, tev vajag laukus, kaut kur laukos aizbrot, pie svaigas dabas, dabā prom no visas pilsētas, no visiem cilvēkiem, no visu, jo tālāk, jo labāk vienkārši. Un kaut kur tur vienkārši patripo. Tur, nu, tas like the best ir, es dzirdēju, tur man viens paziņa teica, viņš vienreiz kaut 4 gramus apēda. Un pēc tam saprat, ka viņš ir vairāk ķipa apēst, un ka viņam ķipa neaizbrauks jumta. Es īsti neatceros, kā tur bija. Bet okay. Roči viņš laikam paņēma 4, tad viņš saprat, ka viņš var paņemt 6 vai 8. Tie sanāk 4 grami, vai kā sēns iedala vispār? Viņš tā kā nolob kaut kāds, tā kā trifels sanāk kaut kāds. Kas tas ir? Es tiešām neesmu redzējis. Tā kā sēns, nu maziņas tā. Maziņas sēns. Nu nezinu, jā, internetā, tas pilns internets. Viņš sver? Jā. Iemet sēns uz ekrānu. Sēns. Nu, tā kā... Jei, Joe Rogan mājaslabaņam, no sēnes. Vismāt sēnes. Nu kā, es nezinu, sēnes izkaltē. Nu jā, nu rekur, nu tā kā pirmā, maisiņā, pats pirmais rekur ir. Ā, šitāds? Un šitāds ēd arī, ja? Jā. Tu pat mušmirs varēsi, ja tu labi, ja tu baigi gribi. Principā, kas noteikti, tu saindējies, ja? Nu, tā kā tā darbība, bet ķermeni ir, tu saindējies no. Tajā momentā. No. Es esmu dzirdējis, ka tā ir. Nu, kad tā ir, ka tas tev izraisa to halucināciju, tā ir... Es nemācēšu, no, kā tā, es tam bišķīt nepiekrītu. Man liekas, tur bišķīt
šis tas vairāk. Un tad šitāds te, nu cik tā viena sēna ir tie grāmas, ne? Man nav jāsmas. Nē, nu idejiski. Re, kur jau sapakots jau lejā, man liekas, bija, ne? Zināji, ka Latvija ir tāda ļoti pateicīga vieta, kur sēns iegūt? Jā. Mēs esam īstajā klimata joslā. Kad brauc no ārzemēm cilvēku, kur sēņu. Nē, kā, sēņu. Nu, ja tu nezin tās sēns, neliec viņas mutē dieva dēļ, tu reāli var sēņdēties. Tu nezin, ja kaut kas ir daudzas pasaules, tās ir sēns. Jā. Tu padomā, mums sēns ir laik visur, kur tu skaties. Visi piena produkti ir reāli sēns. Nu, reāli tā ir, nu, ruguši piens ir sēns. Jā, paņem Jā, astoņi sēns. Nu, tik daudz ir nenormāli nu, sēņu veidi ir. Kroši šitādi tā sēnu, viena varētu vidēji būt, nu, cik grams? Nu, ja tu šitādi paku apēd, tad es nezinu, vai tu pāris dienas atnāci atpakaļ vēl tad. Domā, nomirt varētu tik ļoti saindējoties? Kaut kas nomira ar sēnēm Amsterdamā, tāpēc Amsterdamā aizliec sēnes. Tā iemesadēja? Jā, bet tas cilvēks bija uz stiprām neru zālēm, un viņš nebija, ķipa, viņš bija kaut kāds invalīts, garīgs. Un viņš bišķi pārcentās ar sēnēm, un viņš nomira, un tāpēc, bet viņš nomira arī tāpēc, ka viņš lietoja kaut kādu vēl citu medicīnu. Okay. Un tad tas kopā, ķipa, viņam tur aizgāja cieši. Nu labi, tad pa to čālu, viņš to 6 grams paņēma, ja? Jā. Un viņš, draugs kaut kāds tas ir? Nu, čoms, jā. Un viņš sēdēja, viņš bija laukos, viņš sēdēja pļavā, lī lietus. Mm-hmm. Un viņš raudāja, jo viņš bija ķipa tik ahvien, tik zaibīs. Viņš vienkārši sēdēja lietu un raudāja. Bet tā kā prieka atceras, jā? Jā, jā, priecājās par visu, par tur skudrām, par kokiem, par svaigu gaisu, par visu kaut ko. Nu, tu, tu sajūti visu kaut ko nenormāli. Tuvāk dabai sanāk, jā? Jā, nu, tu esi, like, Zini, kādreiz bija matu želeja tādās, lai vienalga, paņem matu želeja, jā, kaut kādu trauciņu, paņem, izņem ārā tur pikuci, ķipa, un iztālojies, ka tas pikucis esi tu, un šis ir vispārējais kosmos, jā, ķipa, un tad tu paņem ieliec savu atpakaļ iekšā un paskaties, kur tu tur esi, vai tu pamanīsi sevi tur kaut kur iekšā, ķipa, tu būsi visi vienots kopā. Jā, jā, no tāda, okay. tā ļoti labs raksturējums. Bet tad tev pirmā reize bija dzīvoklī, jā? Tu vispār atceries, ko tas sajūtas, kāds tev bija sākumā? Jā, bija tā kaut kāda vieglumu sajūta, kur tu varētu mazliet nosaukt kā, tā kā, nu kā, kad, tad, kad tev vispār ķermenis pieredz kaut ko, ko viņš nav pieredzējis, viņš jau sāk uztraukties. Mm-hmm. Tev viss tas, viss, kas tev te ir kopā, nu, tāpēc, ka tā ir kaut kāda nezināma, neredzēta vēl darbība. Un tad tev ir mazliet tā trauksme iekšā par to, kas notiek. Un tā ir ar visu kaut ko. Nu, jeb kaut ko tu pirmo reizi dari, tev Nā, iekšā tā ir pie zobārsta. Šodien divas reizes bija, un man visu laiku bija stramjaks nenormālākais, kas sāka durstīt savam naglām iekšā. Ok, es sapratu to tavu domu. Mm. Baigi neizpaudīsimies. Bet rekur arī terodaktils raksts, cik jocīgi tas izklausās, bet ar sēnēm var izārstēt fobijas un uztraukumus. Un vispārējo, nu tad, principā, cilvēku var sadaktorēties tādā veidā. Jā. Es neesmu par to baigi dzirdējis, bet laikam tā ir. Nu, tā patās, kā ir ārstnieciskā marihuāna, tā patās arī, es domāju, ar sēniem var... tas ir forši īstenībā, kad ir. Tur ir bet, jau visādi traili vieta Amerikā, tur tagad tā psilocibīņa. Ka bērniem marihuāna, arī kad bērniem to marihuānas eliksīru, to pašu jā, jā. To CBD tur oil. Nav ciekšā cilvēkiem ar, nu bērniem ar tiem garīgas, problēmām, kad ir arī tas un riktīgi palīdzot arī. Ja domājies, ka tas jā. Arī, nu tas nav tāds prikols, ka tu tikai un visa, ne, ka tur iekšā ir savu fīču tajā visā. Jā. Kaut arī to var arī mājas no tā celt. Nu jā, un viss sākās ar kuģiem, striķis, nu kā sauc tos pareiz terminoloģijā, striķi kuģiem, kas ir nu labi, nu mezgls un viss pārējie tie, kas ir, nu viss to tu var taisīt no kaņepēm. Jā. Jā, tā kā universāla lieta. Uzcel māju, iemesls, dabūt striķi. Iemesls aizliek. Ir, mēs uzcel māju, uztaisi savu striķi, gan jau ir tējas var uztaisīt, vēl uzkurī. Tev viss ir tikai no kaņepes. Jā. Tu var kaņepi čāls, vienkārši viss nonstopās. Uzcep kēksel. Jā, ak. Bet klausies, labi, davai, tu esi ekstazīju mēģinājis. Mēs ejam ar vienu ekstazīju, jā? Jā. Jo es arī neesmu ekstazīju mēģinājis. Mm-hmm. Man ir tā, es vešu pieredzi un pieļauju domu, kad no visiem, cik mums skatās šobrīd, Renāra, cilvēki.
142 no visiem sēž un 142 cilvēkiem, nu kādi trīs vēl nav mēģinājuši ekstazī. Probably. Kāds ir tas efekts, to var izstāstīt no savas pieredzes, varbūt? Jo man interesē tieši tās tavas sajūtas, nevis kaut kas tāds no grāmatas, bet reāli tavas experience tajā visā. Nu, ja tu salīdzini sēnes, kādas viņas tev ir, nu, re, like, īsumā, paņem sēnes, aptinies, iesadzies segā, paņem kaut kādu susulu, skaties, ko tu gribi skatīties vai runāt cilvēkiem kaut kur telpā iekšā. Ja tu gribi go fucking nuts un aiziet uz klubu iztrasīties ārā, tad paņem ekstazī, tad tev būs tas party drug. Nu, kad tu ķip, jo, davai, ķip, ar ko ekstazī no kokīņa atšķirās? Nezinu, es lietojos kokīņu. Tad tavs, tavs LSD tu esi mēģinājis? Nē. Tad šeit arī beidzās tā tavu testu. Jā, tas neesmu baigais. Nē, nē, es tikai domāju, nu, cik augstu mēs varam to latīnu celt augšā. Nu. Nē, nē, ir šrūmi, zaļais un bišķī minimāli eks. Jā. Ko es varu pateikt par eks? Tas ir, nu, viņš ir tāds, like, be careful. Like, if you know what you're doing, you can have some fun, but es paprovēju, like, paču, ko, nu, ok, pietiek, skaidrs tā pasaule. Bet es nezinu, nav, tas nav mans lauciņš. Tas tāds, like, aiziet uz klubu, pēc tam piedzeties, un vienkārši, nu, tā kā, kā sauc to filmu, kur tie čaļi uz Las Vegas aizmauc, un ķīpa riktīgi iztisējās? Vienam Latvijam Las Vegas. Nē, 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 tā nē, tā jau ir, tur ir. Pagai, es tad es gribu pārdraukt tev, es gribu pateikt paldies mūsu, par cik mums tie donation ir ļoti maz, un mūsu pagams sanāks kebabiem, man liekas, ka vēl nesanāks tiem. Mums diviem kebabiem mēs tagad mēs varam sadalīt, bet šobrīd ir tātad paldies Tropiņš LV par Ēriku priekš kebabiem un Ernests arī. Ar tekstu sestdien Liepājā var dabūt pur Baltic snapback ar baltiem burtiem. Jā, sestdien. Pagad nē, sestdien mēs esam trīniekos Rīgā. Nu, nevis Rīgā, bet vienkārši trīniekos pie Rīgas. Sestdien tieši nevar, bet var Rīgā dabūt visu laiku, ja vajag. Un Liepājā var dabūt nu, pārsvarā darba dienās, ka mēs esam uz vietas. Tā kā, jā. Ja, un var pasvadīt pur Baltic snapback, protams, ar shipping, bet... Var arī rakstīt un dabūt, jā, Rīgā vai Liepājā. Bet sestdien, diemžēl, nē, sestdien nebūsim. Jā, nu, kruši, jā, nu, baigi īstenībā sanāca ieslīgt tajās tā kā vielu tēmās. Narkotikas. Narkotikas, jā, bet man patīk, paldies par tādu atklātību, ka tu arī var pateikt, ko tu domā, jo tas ir baigi svarīgi, jo, nu, daudz tā nevar, tā kā tas tev, nu, nezinu, manuprāt, mans uzskats būtu, ka cilvēki kaut ko baigi karo pa tām narkotikām, tām vielām, un ko kurš lieto, un something. Man tāds, lai kāda vispār tam starpība, ko kurš lieto. Cilvēki savu jumtu ir mēģinājuši aizlidināt tūkstošiem gadu. Jā. Tagad mūsdienās tur, nu, ja tu padomā, jā, nu, tagad tu teici tā dekriminalizācija, jā, tur reāli, nu, cilvēks vienkārši mājā atnāk pēc darba, uzpīpē, iedzer savu teju, uzēd mančī un iet gulēt. That's it. Pastās, paņirds kaut ko. Tas arī ir. Viņš nav, viņš neiet, netais kuņi kaut kādu. Nu, tas ir tas lauks, kur uzturās tā narkotika. Jo tev ir kaut kāda saprašana galvā. Man, piemēram, Portugāla, man liekas, bija tā valsts, kas pieņēma likumu, kad viss narkotikas ir legāls. Baga nopietni, Portugālē tā ir, jā. Tā nevarbūt. Nu, iegūglē, man liekas, ka tā ir. Portugāla, man liekas, pieņem likumu, kad viss narkotikas tur ir legāls. Nu, piemēram, būt tāds, nu, no sākuma daļai cilvēki būs tāds, hey, what the fuck, tur notiek, visi riktīgā dirsa. Bet tam neviens vairs nelieto, jo visiem tā patās ir jā, tas vai neiespējas. Tas ir tā kā maziem bērniem, tas, kas ir aizliegts, tas ir ķipa, jā. Oh, jā, eit, nostāk vien. Nu, bet, piemēram, iedomājies, ja būtu legāls viss tagad, jā. Un es tev, piemēram, Robī, tagad paprasītu klausies, negribu heroīnu. Jā, davai, aiziet. Jā, ķipa, jau, davai, lai man pūs ķermenis no iekšķi. Es tev teiktu, tu esi dalboks un tu esi atlaist. Nu, jā. Tāpēc, ka tu
nu, možda tu tur uzpīpēt kaut ko, nezinu, varbūt to sēnā pēst, bet tu jau neiet uzreiz, jo, davoj, tīp, malcam. Jā, bet daudz atkal tāpēc, laizē. Ka tev bišķi tev galvā vēl kaut kas ir. Jā, bet ir tādiem, kam reāli viņi uzpīpēs vienreiz vai kaut ko viņiem iepatiksies, viņi aizraus pilnīgā kosmosā bet, beigās. Bet, nu, redz, tur jau sāks bezmazliet tā dabīga atlas. Ja tu sev gribi, nu, get off, droši lieto heroīnu. Kopā ar kokainu jā. Un visu laiku notiek. Nu, ja tu esi tiešām tik trūls un tu nemāki, tu, you don't use it, you abuse it. Tur jau zini, ka tas ir individuāls stāsts un ir dzīve tāda piespēlē visādas prikols, kas nevienmēr ir baigi smieklīgi un to tādu dzīvi savā sagrozās. Tāpēc. Bet vislabākais ir palikt skaidram, neko nelietot, smaidīt. Un ja tu vari reāli nosēsties laukā, laukos lietu un raudāt, cik viss ir kruta, Un neko nesalietojies, man liekas, tas vispār ir ideāli. Jā, var jau. Kas mums ir Portugalē ar tām legālajām štēlēm? Ir vai nav, Renārs? Ir viss legāli, ja? Renārs confirm. Čuk, uzliek štempeli, Renārs tādu virsū. Fakt approved. jā, man reķi vieglēja viss. jā, es labi, Rob, varbūt tev ir kaut kas, ko tu gribi piebilst mūsu skatītājiem vai kādu pasaicinātu vai kaut ko tādu. Nezinu. Es varu, ko es varu pasaicināt? Es savu brāli varu pasaicināt, varbūt jā, viņš skās. Sveiciens visiem, kas zina, kas ir Ledevs. Maz zina, bet sveiciens tāpat. Sveiciens kāpostam. Kāpostam, jā? Jā. Aizzien. Kāposts ir labi sveicināt. Tas ir, ir mēģiecīgi. labi. Zin kā, labi, davai, vecīt. Paldies, ka tu ieradies pie mums... Mūsu tiešaidē, Bazars pie Vītola. Paldies Renāram par to, kad viņš atkal visu sastēlēja. Aplausi. Un, diemžēl, Alvis nav šodien pie mums. Alvis pie mums ir čatiņā. Un mēs varētu ātri apskatīties, kas ir pirmajā vietā Litros šobrīd. Jo Litri... Sticky Production šobrīd ir pirmajā vietā. Jā, vecīt cīnies. Un mums ir Ēriks, tā kā mums laikam arī tur ļoti sveicien no Alūksnes valsts raksta. Tur mums varētu arī īstenībā nu, kaut kas tu jau sanāk kebabam diviem, trijiem kebabiem. Iesim, kroči, iesim vīri apēst pa kebabam, davai. Pa deviņnieku, es domāju, mēs ar pakistāņiem kaut ko sarunāsim, lai iedod kādu skitku mums vai kaut ko tādu. Bet jā, Alvis nav šodien, tātad mūsu... Īsais podcast. Mūsu apdirsenes šodien nav, bet viņš būs... nē, bet viņš būs... Kas ten? Mums ir... Mums ir apdirsins. Apdirsins ir tāds, kur mēs visi apdiršam. Oh. Jā, bet nu, tas ir... šoreiz nebūs ecīt. Bet... Es nākamreiz varu pievienoties. Nē. Mēs jau... es tieši gribēju kādais dzīvē arī podcastu pabeigt tādā īstā laikā, nevis aizraukt. Pilnīgā kosmosā, kā mēs pagājušies 4 stundās. Trijos pa naktā. Jā. Vien pēc fakībām. Tā kā vecīt, es gribu pateikt visiem... Es nezinu, ko darīt to beat ar epizodu. Man baigi gribētos uz viņu parādīt, tāpēc, ka jūs esat rītīgi foršie par to, ka jūs skatāties. Mēs varētu... Uztaisam kaut kādu prikolu. Ja mēs varētu tagad 10 minūšu laikā dabūt 200 laiku šitam tē streamam, tad mēs parādīsim jauno winter beat ar epizodu. Man liekas, tas ir nereāli, bet mēs varētu pamēģināt. Davai, uzliekam 10 minūtes. Kas mums jādarīja pa 10 minūtēm? Sekundes mums 3. Sektāns mums trīnīt noziedoja, tad mums ir arī kebabu, mēs pēc streamu ejam kebabu sēst. Nebūs, domājam? Nu, davai saspiežu, paskatāmies, cik ir. 138, cik Bet nevar zināt, cik viņi ir saspieduši. 165 jau ir tagad. Nē, tas ir jau tuvojamies. 169 jau ir. Nu, redz, uzreiz, vai tikai paspamojam ātri, 169. Spam. 874. Nu, pasies, vajag tik kaut ko iedot, kaut kādu burkānu, un viss notiekās. Pamēģināsim. 174, vai mēs varam uzšaut uz 2. Ok, rekomis, timers aizgāja. timers. Un tikai stāsts 10 minūtēs, ja mēs dabūtam 200 laikus šim tē podcastā, mēs raujam jauno winter beat ar epizodu. Es jums lūkšu nestāstīt nevienam, ko jūs redzējāt šajā Winterbeater epizodē, jo nākamā Winterbeater epizode tikai nāks, manuprāt,
Nākamgad. Nē, manuprāt, vai nu svētdien, vai nu otrdien, līdz ar to jūs būsiet ļoti ekskluzīvi pirmie redzēsiet. Jā, es, protams, ka parādīšu, tāpēc, ka es jūs ļoti mīlu, ka jūs tur skatāties un esat ar mums. Un ļoti liela daļa, kas ir čatā, viņi ir jau kurās reizes jau ir čatā, un man liels prieks. Ever, čau, vecīt. Es jūs visus gribu pasveicināt. Mangus, čau. Oļeg, čau. ir, ja? Jā, pasās, nebija nemaz tik sarežģīti, vai ne? Zem minūtes. Minūte, jā. Minūtes laikā. What the fuck? Tad jaunā... Kurš bija pesimists un teica, ka nebūs? Jā, Renāri. Tad visiem, lai jums labi skatās jaunā Winterbeater epizode, kas ir ļoti unikāli jums, jo Robjorgs kanālā viņa būs tikai vēlāk, tā kā atcerties nevienu nestāst šito. Un vecīt, paldies tev, kad atnāc. Rītīgs prieks bija tev satikt. Man ļoti patika tev muzicēt kādreiz. Diemžēl tagad esi vairāk ar video, tu vairāk ar astrālo pasauli. Ja? Wow. Jā, tā kā nekas. Varbūt kādreiz mēs varētu, varbūt uz 100 štukām Robjorgs kanālā, mēs varētu paģemot. Tev vēl ir kontrolieris, tev tehnika ir? Jā. Tad jau mēs varam uzsetupoties un uzspēlēt. Kaut kādu laptopu dabūt un īsi. Jā, reku ņem laptopu spēlēt. Tā kā tā, jā, šis būs atkārtējums Mangus arī, tā kā arī Valters Pelns, čau vecīt, Jansona kungs, labdien, visiem, davai, ko? Jā, un es gribu pateikt visiem donationiem paldies, tāpēc, kad mēs tagad iesim uzēst kebabu, jo mēs pateicoties jūs $12, jā, es pareizi sapratu. Nā, tur ir 22, Erika. Pagi 22 mums ir... Aptai. Te jūs restorānu varam. To mēs varētu arī nomainīt. jā, re, kur ir Stickershop LV. Tātad ir nodunāja tev 5-5-5 subvāra skaita. jā, vai sieši? Nē, 5-5-5, jā. Kebabam nesam saņēmis nosūtīt ēpastu vēl. Jā, vecīt, gaida Stickershop LV no tevis vēl ēpastu par sadarbību. Un paldies par piecīt. Tagad mēs toči nērīsim, mēs vēl dzeramos paņērsim, ja? Davai, vairāk nečakarējamies, laižam beat ar sēriju un paldies un tiekamies nākamējos bazars pie Vītola. Atā, čau, čau. Peace. Kruši tās ir tāds? Es izējārā, es aturu māku, man ir dvacārs tikai, ja? Uh-huh. Es saprotu, ka es neko pa dvacāru nevaru nopirkt, ja? Es atceros, ka ir tā lielā garāža, ja? Es nu, tā kā ieeju, nu, tā kā prikala pēc sāku domāju par to, ka tipa, varētu nu, paprasīt, ejot mums iedēlu tādu miskastu, davai iedot arī normālas bremždiskus. Nu, un es sāku domāt par to, un reāli domām ir liels spēks. Mums ir jādomā vienkārši. Un es sāku domāt, tajā vietā, kad es sāku domāt, sāku visu kaut kas sāku trīcēt apkārt, ja? Ļocīties, tur flīzes sāk krist nost, un bladāks vienkārši man priekšā pēkšņi parādās viss šitās te lietiņas. Tu ko dzēri šodien? Pīpēji? Pīpēji man Nu, nē, es nopietni saku. Nebūs tā kā beigās. Ņem. Nebūs beigās sponsored by Mogo? Nu, nē, nopietni. Vecīt aizēja pamēģina. Reāli viss šitās strādā. That's real shit, man. Tad ķipā vienkārši vienalga, tā kā ko es gribu, un tev vienkārši saizē iedomājies un ķipā dabūt. Es esmu šito iedēju. Es vēl cepums prasīju, tos neiedēju.
nostrādāt servisā bez lamāšanas? Nē, tas ir nereāli. Bet ja tev, piemēram, samaksāt 10 štūkus? Ai, bļaļ, es papistīju. Yo, I guess where the Subaru took their design ideas from the bottom of the Pittsburgh cars. Got me thinking, got me thinking, sorry on my mind. But I'm thinking about them folks and do what you want.